Dānis un kungi, komponists Zigmārs Liepiņš, kurš lūdz man pieteikt, nu, kā komponistu, brīvmākslinieku un pensionāru. Pensionāri, jā. Dānis un kungi, komponists Zigmārs Liepiņš, kā dzīvs? Jā, mans radio papiņš un cilvēks, ar kuru es pirmo reizi, es esmu strādājis 100 dažādos iestādījumos, bet tur bija bossi, ja, un tur bija mēs. Un tad tur ir Zigmārs Liepiņš, kam pieder krūtākais radio Latvijā, kurš tāds, bet sauc mani uz tu, es esmu tikai draugs. Es domāju, what? Tiešām tas tā notiek, jā, izrādās, jā. Labas atmiņas. Es par Sergejušām arī uz tu. Labas atmiņas. Nu. Kur ir tevi šausmīgie jautājumi? Ko tu klusē? Viņš jau sagatavojies. Viņš jau sagatavojies. Nu jā, tāpēc, ka tu esi vēl viens tas cilvēks. Apjūtis, jā. Kuram nav nekādu skandālu. Pagāj, varbūt izdaram uzreiz tā. Nu kā tad ja nav? Ja ir kāds skandāls, tad saku uzreiz, izņemot nu krūtojo operā. Atceries krūtojam. Krūtojas operā, tam, jā. Pie tā mēs nonāks. Ot par to arī sākam. Sākam. Putina galma. Putina galma, jā. Galma, jā. Pugliskais nams. Jā. Bet tas, tas paradoks ir, nē, nu, īstenībā jau viņi uzprasījās uz to tiesāšanos. Īstenībā viņi ierakstot. Kas? Tevenec? Nu, tevenec, jā. Nu kā, nu es, pirmais es piezvanīju uz turienu, paprasīju, nu, kurš tad tas lopsi, kas to visu ir. Tur bija kaut kāds seidenīms, vai ne? Jā, tur bija tās kaut kāds everts, nezināms, kaut cilvēks, jocīgs, ar, kurš izrādījās no kaut kāda modeļa aģentūras bildes, ir paņemt viņu bildu, un, nu jā, nu, tāda cilvēka nav. Nu, nav. Baidās tāda. Nu, nē, nē, bet tam ļoti sūcīski uzrakstīts. Zini tā, tur, kad zem galda, tur ne, atdevās valdes loceklis, tur, nu, iemēram, sakot, zem furšets galda, un tādā garā. Nu, vispār... Kurš kam? Nu, pretīgiem. Tur bija tikko vēl arī Krimas okay. gadījums tieši. Tu, jā, bet tur bija, jā, bet man tas līgums ar šiem bija noslēdz pirms nu, tās Krimas. Un kāpēc, lai es laustu līgumu? 150 tūkstoši, nu, bet sasodīt šīs Un, bet, nu, ierakstīju, un es piezvanīju uz TV, ne, Ostrovskim, un es saku, nu, ok, nu, vismaz pasaka, kurš tas mēsla gabals ir. Un viņš man sāk kaut ko otrā galā tur stomīties un kaut ko tur murgot, un kaut kāds vecs cilvēks, kuram kaut kas tur nepatīk, un kaut ko tādā vecs garā. Vecs cilvēks? Te esi viņa vārdi, jā, un... Es teicu, nu labi, nu, jā, vec vai jauns, bet pasaka, kurš tas ir. Nu, ja vec, tā vismaz un, jā, pa kurnu nesipīst. Un, ja tu kas tas ir, nu, tad miers mājās un vairāk mēs par to nerunājam. Aizmirstam, jā. Viņš nē, jo žurnālistika, saproties, sauzēja savus tur tos anonīmos autors, zinu, un stāst, nu, jā, bet pie tam viņi to, pēc tam tas attaisnojums, nu, tad es saku, tiesa, nu, tad mēs ejam uz tiesu, jo tas ir aizvainojums. Mm-hmm. Viņš saka, nu, uz priekšu. Tad viņi, tad viņi sāka griezt, ka tas ir viedoklis. Bet tas jau nebija viedoklis, tā bija redakcijas slēja ar nosaukumu spogulis. Bet pa to starpu viņi bija izmainījuši nu, tajā internetā to galviņu visai tas stāstā. Jā, nopietni. Bet es arī nesapliku rokņēmams. Ir tāds pasaules interneta arhīvs, kurā tu var patīt laika apakaļ. Un, apskatīt, redzēju, kā bija un apskatīties tāds, nu, tāds screenshots par laikiem, kurā, nu, tā, apmēram, tāds TVNets reizi, nu, pusotrā dienā tas screenshots ir, un es noķēju to screenshot, kur tas tomēr nav viedoklis, bet tas ir redakcijas slēj. Mm. Ārprāts. Nu, un tad, nu, neko, tad mēs gājam uz tiesu. Bet viņi tā arī neatzinās, kas tur bija. Viņi tā, pagaid, tas jau tas stāsts ir tikai sākumā, ja, jo pusotru stundu, tad es tev izstāstīju tālāk, ja. Tad es biju tīvi. Tad Latvijas tiesu sistēma šāds jautājums nu, risina ļoti lēni. Es neatceros vairs, tas bija 14. Gads, bet es baidos, ka kādā 16. Laikam bija tā pirmā tiesa, kurā viņi piedzina visu to naudu no viņiem. Tur bija kaut kāds 150, 130. Jā, jā, nu to es uzliku to 150, pretī tieši tik pats 150 pa labu operai, un man un tām divām valdes locekļiem pa vienam eiro. Vairāk neko citu. Jo mēs tikai kā operu uzvārami. Jā, izsakot. Jā, godu un cieņu tā kā jums. Jā, nu viņi, protams, pārsūdzēja. Nu, neiedziļinoties visās šajās peripetijās. Bet jā, bija tikai 50 štukas vairs. Jā, bet viņi neiedziļinoties peripetijās, tā tiesa vēl nav pabeigta. Jo nu pat tās augstākā tiesa, burtiski pagājušajā mēnesī, augstākā tiesa atfutbolēja šo te pastāstu atpakaļ uz apgabalu tiesu, arī es jau saucamo otro instanci, jo kaut kas viņas neapmierināja tajā
tajā formulējumā, tajā spriedumā. Un, respektīvi, īsti sakot, ir pagājuši no 14. Gada, nu jau ir 7 vai cik tur tie gadi, 8, joprojām turpinās tiesa. Ja, pēdējā tiesā, man liekas, jums beigās palika nieka 3 štukas, plus vēl jums pašiem pusotru štuka bija par kaut ko jāmas. Nē, mums nekas nebija. Nu, man es visu laiku es pretendēju uz 1 eiro. Mm-hmm. Un arī tās divas kolēģis. Tas ir pārsūdzēts un tam vēl jānotiek. Viņš aizviņa pārsūdzēts, bija pirmā instance, bija otrā instance, tad bija augstākā tiesa. Augstākā tiesa tagad ir atfutbalējis atpakaļ viņu uz apgabalties. Un, kad viņi izskatīs un kas tur notiks tālāk, izsakot, ir karsts kartupeles tiesas mutē. Jo, un tā lieta ir ļoti vienkārša, jo tāpēc, ka principā tie otri, var iet tālāk uz, ja tiksim, tālāk turpināt. Viens, kurš pārsūdz. Un, ja tu pārsūdz tālāk, viņi var pārsūdzēt, var arī mēģināt tālāk Eiropā pārsūdzēt. Vienmēr tas, ko viņi var darīt. Lembergs divas tā saprot. Bet tu biji bai uzvilcies tomēr. Jā, bet tāpēc, kad būtībā man apmēram ir nojausma, kas apakšā zem tā faktiski slēpās. Ak, kas? Nu, es negribētu tā ir spekulēšana. Nu, ir divas iespējas, mm-hmm. ir, kas varētu būt. Un, kurš nu, jau bija ļoti rupjā formā uzrakstīts. Mm-hmm. Un, vai nu tā vienā variantā tā būtu sieviete, kuras mutē šos vārdus nevarētu tā kā pats tā īsti saprast, kā viņi varēja par tām sūkāšanām un vispārējo tur sarakstīt. Vai arī... Katrai savas stereotiskās fantāzijas, okei? Okay? Nu, jā, bet nu, varbūt, kad zināmā vecumā jau tā konkrētā sieviete, pa ko es runāju, varētu būt jau vecumā, kad ar to tēmu varbūt jau tā... Bet pa vienbēr runājam? Jāsāk višķiņi, ko mēs te nosauksim uzvārdu? Nevajag bojāt labu stāstu ar sliktiem nē, vārdiem. Nē, nu tur tā, vai okay. tur arī viens veids, tur ir tajā visā lietā iespējams. Jā, nu tā, tu biji tikko, tu biji, man šķiet, Tu biji kādu gadu, ja, tajā jaunajā amatā, un es biju tu knapi, vai sāpīgi uztveri? Es vēl nebiju gadu. Pat gads nebija? Jā, jo es jau biju savu mēslu podi jau izaicis tajā mājā. Tu normāli saimnieciski lopēli operai naudu par tādu mazu vienu dienas furšetiņu, Tieši tā. Vai ne? Tā ir nekāda furšetiņa, mēs vienam zelta tur uzbūvēju, visu parteru pārbūvēju, viņi to visu apmaksāja. Un tas tam krutajam, tas tā bija, un tur nekas nebija. Tur var labs komponents. Tur nebija, es nevaru, līgums jāpildi, pēc Latvijas civila līguma. Tu visu noslēdz līgumu, ja pa to vidi tā krīma, ko es varu darīt, Tas ir neuzrakst. Sūdīgi tagad, sagadīšanās, bet tam jau nebija vai, tā, kad es to vēl pats uz savu tikai vienu. Es jau paņēmu arī kultūras ministrijas aizsardzības, saskaņoju jau tā, ka tas nav tā, kad es viens pats to... Vienpersonīgi vien tā kā pielēma. Tā kā tur jau vēl iepinās ar mani kopā. A tu pats tajā tusiņā biji? Nebija. Nē, es nebija. Nebija. Kaut kā varēja, kā viņš kaut kur skaidroja. Jā. Nā. Bet klausies, bet tu kā saimniecisks džeks uzreiz tā iegāja ar savu stingro roku. Nu, labi, būtu bijusi krīma. Tu atteiktos no šiem 150 štukām par šo furšetu? Nē, nu, krīma... Pirms tam? Jā. Ja viņa būtu pirms, jā. Nu, zin, kā nebija jau tā, ka mēs uzreiz ar āvienu paņēmām arī bez tās krīmes. Nu, mēs jau bišķiņ kādu brīdi domājām. Tā kā domājāt, ka būs domājām, kaut kā šumēšanās? Jā, jo mēs domājām, nu, kaut kas jau tur... Mūsu nacionālo lepnumu, tā kā... Nu, kas lepnums, ka viņa ir tukša zāle, tad viņa var tas lepnums, tur bišķiņ jau ir savādāk. Jo te jau jānodala, kas ir pat telpa un otrs, kas ir trupa. Nu, tās ir divas dažādas lietas. No, kas būtu tas, ko jūs nepaņemat? Iedomājies, piemēram, Latvijā ļoti aktīvi tiktu filmēts porno films, ja, un katru gadu arī šajā, teiksim, žanrā. Arī kopai, ne? Tas tieši nav mans lauciņš, ja. Parasti viņiem arī ir viņu balvas, ja. Nu, piemēram, porno vārds balvas operā droši vien. Jā, bet nu mēs izīrējam zāles, zāle ir viens no īrēšanas, zāles īrēšana ir viens no saimnieciskās darbības veidiem. Un ņemot vērā, ka dzintaros tajā laikā notiek jaunās vilnas un apkārt riņķī vispār ar krīviem notiek visādas operācijas un darbības. Un beigās, nu tad ko, tad vajag atteikties no kravām uz Ventspili vai arī, piemēram, Nelaist krievu māksliniekus iekšā kaut kādā, ko tad jādara tajā brīdī? Nu, tu Dēls teātrī porno vārdu sarīkot? Nu, mierīgi. Un viņš jau saka, mā, zinām, tēma. Zinām, samaksu, protams, un kā mēs arī saimnieciska organizācija tajā laikā. Bet labi, atgriežamies pie pirmsākumiem. Tavs tāvs, vīlnieks,
Es dzirdēju, tā atbilst leģenda patiesībai, ka tavs tēvs pirmais elektriskoļu ģitāru saks. Jā. Latvijā apguva, kā saka. Nu, es nezinu, vai viņš bija. Nu, vismaz manā zināmajā rajonā, Liepājā un tajā stūrī, viņš bija pirmais. Jā. Bet tas jūcīgi, vīlnieks un paņem rokās elektroni. Viņam bija kaut kāds mistisks izdzīvošanas talants būtībā. Jā. Sapratu, ka vīlni sāk nerulēt. Jā. Viņš... Tikai tam, kāzās un Jā, nu, viņš tajā ziņā bija apbrīnojums, jo viņš būtībā faktiski pašmācības ceļā apguva to, ko šeit neviens nemācīja. Jo tad ģitārai tur bišķiņ jārunā būt par specifiku, ja? Jo ir ģitārists, nu, sešstīgi ģitārai, lai tu spēlētu akordus, tev ir, nu, zināms, kombinācijas pa ladām iet uz augšu, kā tu tur tos. Un tad normāli viņi sazīmē uz tādu tīkliņu, un tos punkts iezīmē, lai, ko tu zini, šis akords tādā gamā, tādā, nu, izsaku. Viņš to izdomāja pats, bet īstenībā, ko viņš izdomāja to, ka senajā pasaulē ir izdomās. Viņš vienkārši ar loģisko prātu sastādīja ģitāras mācību skolu, apmēram, ja? Kas rezultējās, nu, tad viņš, protams, to ģitāru spēlēja arī krogā, viņš spēlēja, nu, ģimeni uzturēt kaut kādā veidā, un tas viss tur notikt, viņš arī spēlēja restorānā. Un šat, gan vijoli, gan arī to ģitāru. Noliko mijoli, paņēmu Tas tur bija kopā, kā vajadzēja. Un es zinu, atceros, ka viņš nāca, nu, es biju vēl tāds galīgi puika, tas bija vēl, nu, es zinu, tā, man varēja būt kaut kā 12 gadu, varbūt mazāk. Tad es atceros, ka es ostīju to vijoles tā kasti vai tā ģitāras kasti, vienmēr bija tādā, nu, tādā čeholā iebūvēta, ja, tur, ko viņi, lai nesasistu un tā, ja, un tad tā bija piesūksies ar to krogu smaku, zina, to, jā, es tā tiem, domā, jā. Ar tām cigarešu un alkoholu, un tad bišķiņ tāda, zina, McDonald's tauku, nu tagad McDonald's, bet tāda tauciņa, tauciņa smaciņa tā drusko, ne, un viņš, un es tu paostītu, un tā bija dzīve, jā, tur kaut kas man bet likās. Bet tu saki, puika, elektroģitāra, jēj! Ka ne, ģitāru nevajag, es labāk klavieru spēlēju. Nē, es pamēģināju, tas nav pareizi. Es pamēģināju. Jā, un nepavilkies vienkārši? Jā, un tā lieta bija, ka viņi faktiski ir anatomiski. Jā. Man nesevišķi labi patīk šis lauziens. Un es konstatēju, ka man roka iet uz otru pusi. Tu tā kā puika vari konstatēt kaut kādu šitos lauziens? Jā, bet es pamēģināju spēlēt, un tad es sapratu, ka, nu, bet es jau pie tās īstās ģitāras viegli netiku klāt. Jā. Un tā, bet tāds mājā bija tāds akustiskās, un tā bija augsts stīgs, un to nospiežot, baigi pirks sāpēja. Un es sapratu, ka tas nav priekš man. Labāk akustiskās klavieres ģitāras. Nu, kā klavieres, tas bija man maiz normāli. Tev patrīts liekas spēlēja klavieres? Man neviens nelikas. Un tāpēc jau arī spēlēja beigās, vai ne? Pats spēlēja. No, es, nē, no bērnības. Nē, nu tur ir divi posmi. Pirmais posms ir, kad klavieres mājās ir, man teiksim, no nulu vecuma. Jā. Kā rotaļlieta, jo rotaļlietas nebija. Nu, tur kaut kāds koka kasti. Štrunt kaut kāds automobīls, Ļivovs ražojums, zinu, nu tur, vai ne? kas jūk laukā vairāk nekā brauc. Un varbūt kāda viens kaut kāds Miķēls, tāds nodils lācis. Lācis obligāti. Jā, nu, bet tas tāds koklācis. Bija, zinu, tāds tāds, ka nāca tā vilnos, zinu, tāds. Tāds. Klavieres daudz nu, tur bija, grūti. Acis nebija, auss nebija. Īsako tur, nu, no tā lāča maz nebija. Bīž bija, bet... lācis no patvērsmes, jā. Klavieres skaļu izdot un tur tas bija tāds. Jā, un līdz ar to klavieres palika kā tā opcija, nu, kad baigi interesanti. Un tas, protams, man aizvilka tālāk. Un tad laikam, kad 3-4 gadu vecumā es jau pazinu notas un attiecīgi... 3-4 gadu vecumā notas? Jā, nu, tāpēc, kad es viņu faktiski pazinu reizē burtiem, jau zināju kaut ko. Nu, ne jau tur baigi, nu, es bet, nu, atšķīri zināju. Nu. Un tad vēl konstatēju attiecīgā brīdī, ka man ir dzirdi, kas... Ir ļoti tu absolūti dzirdēji, nu, kad ir tā kā viss tā kā ir, neviens, un es, protams, tas klavieres gribēju spēlēt, un es viņus arī spēlēju, un es, protams, iestājos muzeķenē, un tas ir jautājums. Mamma tev arī ir mūzika? Mamma bija dziedātāja, jā. Un, principā, tāds jautājums, par ko mazais Zigmārs gribēja būt bērnībā, principā atkrīt, jo es tur nebija gribēju būt, tev skaidu un gaišu pēc skolā uzrakstīju, gribu būt par pavadītāju. Un tā skola,
Tagad viņi sauc, sauc par koncertmeistariem. Līdz ar to mana skolas klases audzinātāja teica, vai tiešām tu uz kapiem taisies iet. Jā, viņi stājās. Viņa pirmā reize redz vienu bērnu, kurš grib būt, bet tie ir izvadītāji. Tie nav pavadītāji. Nu, viņi saka, bija nesaprašanāši. Mans vīrs teica apbēdinātājs. Viņš arī kaut kas tāds, jā. Bet es vēl to biju domājis koncertmeistars. Es nekad neesmu gribējis būt solo pianists. Jā, es gribēju būt ansamblī kaut kādā veidā. Tas ir tas, kas tevi tik... Lūk, es nu pat atminēju tos laimīgās ģimenes noslēpumu. Nu. Un tagad ir sieva soliste zvaigzne, tad vīrs ir pavadītājs. Savā ziņā, ja tu gribi pateikt, tad var arī... Jā, tā, jā. Nu, bet tas kaut nozīmē, ka tev vecākiem nebija jāspiest, tev pašam baigi patika. Nē, bet es tāpēc saku, ka tur ir vairāk posmu. Tas no, šis labais posms turpinājās līdz kādai otrai, trešai klasē. Un tad likās. Un tad vienā brīdī tu saproti, kad ejiet. Labāk futbolu spēlē. Exactly. Un Liepā jau pat cik es dzīvoju nomalē, pie ezeru malā, un puikas gāja bumbu spēlē, tad man bija mājā jaklim pie galmas. Un tad es nošā, domāju, ka jānošaujās. Nu, nedomāju, ka jānošaujās, bet domāju, ka, ak, Dievs, cik tas ir stulbi. Man, mums tie bija tie zemie logi, kā jau nu, Liepais koka abū, un tur... Kad tu pienāc pie loga, tad šitai vietai, tad vien tu vasarā logs vaļā un šaļi pienāk klāt, nu ejam, jā. Šito tā zinu. Nav man variants, bet tas gāja līdz 8. klasē un ar mokām. Un tad pēc tam es pēc 14 gadiem pilnīgi strikti skaidri un gaišu punkts. Es eju pa to ceļu un vairāk nav. Nu, tā kā tu sev un tad jau noliki. Jā, jo tad bija jāizvēlās no viena divām skolām viena. Es izvēlējos muziķeni, ja tu izvēlējos muziķeni, tad tev iet uz priekšu un tu vairs atpakaļ ceļu vairs neaudot. Tad tā līnija skaidra, tas ir tas, tad ir konģeni, nu tad ir tā un tad jā. Bet skatās, ka līdz 25 gadiem jaunietis tā kā nevar prognozēt nākotni un nevar tā līdz galam izdarīt. Nu, prognozēt es nevar neko, bet tas ir tas veids, bet ko... Bet tev bija pilnīgi tā vīzijas, ka nu, restorēju un... Kad es eju pa mūzikas līniju, tur nebija jautājumi kādi. A cik gados tu nopelnīji savu pirmo naudu ar šo mūzikas līniju? Atceries? Nu, pirmo naudu es nopelnīju, ka man bija kad septiņi, foja ātrāk. Ka man bija tie 14 un 15, tad tēvs man sāk ņemt uz halturam līdzi. Pats spēlēja joģiķu. Nē, tur jau bija veči, jo tur mēs braucām. Es zinu, ka tas Bārts kultūras nav no Liepājas un vēlos šur tos dejām. Dejas spēlēt. Tajos laikos jau vēl spēlēja dzīvē muziku. Nē, bija nekāda disensa. Restorānos. Ja? Nē, restorānos es nespēlēju tajā laikā, bet es pēc tam vēlāk. Aha. Bet ļoti maz. Vien tā. Nu, un tad, ja var sakot, man jau viņi ēma līdzi, un tad jau es to dzīvi jau es iepazinu ļoti... Tā ir tik grupas sastāv arī jau. Tā, nu tur grupa, nu tur vec vīri bija salīdzinot ar mani vispārējai. Ja vienkārši pušals, kurš varēja nu, paspēlēt līdzi visu, ko vajag, un klavieres, un kaut kādi tur jaunika, tas elektriskās eļģeles, un kaut kas tur... Un tad tev arī dēva piķi, jā, pat... Protams! Un līdz ar to jau pie kādiem 15 gadiem es uz tam haltūram nopelnīju kaut ko, tā bija man privāta naudiņa. Un kur tu viņu tērēji? Un tad, ko tad? Es gribēju uzminējuši, nopirku pirmo sintezatoru. Meitenēs tērēji. Tad mums nebija izdomāti. A, vēl nebija. A, meitenēs tērēji. Mīļais draugs, tas ir 60. Gadu, tas, par ko mēs runājam pašlaik, tas ir apmēram 65. 6. Gadu. No, vēl nebija sintezatoru. Neviena sintezatoru. Vēl bija šī tikai... A, Jonika nebija sintezatoru? Ir tāds bija tas ar antenu. Atkarībā no tā, kur tu roku tu vāc pieliec klāt. Nezinu, kas ir termiņvoks. Super instruments. Es domāju, krievsēns. Tā viņi arī sauca termin. Viņiem bija uzvēlis, laikam, termin. Es neatceru kaut kā, bet sauca termiņvoks. Un to ar viņu, jā? Nē, tāds nebija dabūnams. Tas bija unikāls. Bija vienkārši tajā, es tās, kas bija izdomāts tajā laikā. Tas bija, tā ideja bija tāda, ka ir tam stroķim, tad kaste, bija klāt, tā kā tāda antena. Un atkarībā no tā, kur tu roku liec, tas filtrs apakšā, nu, tas ģenerators saprot, te ir augstums un te ir skaļums. Un tad šausmīgs kosmīgs skaļus varēja taisīt. Nu, terminvoks, jā. Nē, nebija man nekāda terminvoks. Tu tev izrādē tādu vai jau? Tās ir tāds, viņi parasti lika tādās filmās, kur pa kosmosu kaut ko rādīja. Par kosmosu vai par spokiem, kur tu teātri droši vien, jā? 70 gados, kad tu uztaisi to grupu Santa, tātad tā, vēl klavieres ir? Jā, un tad tas bija jau, tad, nu, tā man bija... Nu, tad, viņš nepateica, kur viņš iztērēja naudu. Tad man bija 18, jā. Jā. Tad man bija 17 gadi.
Un... Bet vēl par naudu pastāstīju. Vēl par sievieti. Naudu. Viņam sievietes, no, no, sievietēm interesi, kur vēl tērē naudu. Nē, es ko... Ja nav sievas. Zini, ko, kādu Mopēdā. Sievu tev 14-15. Nu, es tāpēc saku... Nespriet pēc sevis. Vēlāk ir skaidrs, ja sievi ir skaidrs, kur tērē naudu. Zini, es neatceros. Nu, man tiešām, es visu savu mūžu kaut kā... Pirmās džins nopirkt. Nākus, un tā viņa ir nākus, tā viņa ir gājus. Es nezinu, es neesmu piesaistīts pie šīs tēmas. Ne, nē, nu, jā, man tas nav nekad uztrāvā. Labi, skola iet uz beigām, novēm nu, grupu tad, nobīdīt. Nē, un tad pa to laiku tēvam bija tie ģitāri spūzīmi iepājā. Tur, pie viņa tur nāca viss strīd. Viņš? Viņam, jo nu, viņam tur nāca, viņa tās grupas, tur viss kredo pirmsākumu bija, un pēdējais, ko mēs Tomas Klein, es nekur negāju. Viņam, viņš viņas grupēja tos fuļšaļus pa 3, pa 4 kopā, un taisīja tās mazas grupiņas, un šie varēja nākt un spēlēt. Un, īsakot, viņš viņas tur kaut kā stimulēja, ja? Nu, lūk, un sapcīt no tās viss čupas baigi daudz, ka nu, pazīstam. Bet pie nu, viņa, pie viņa, piemēram, mācījās, ir, tas būs jums interesants atklājums, bet pie viņa, piemēram, ir mācījās arhibiskaps Jānis Vanaks. No vienas ģitāras spēlēja. Viņš spēlēja ģiču. Jā, jā. Pie vēlākos gados mans fatas sēdēja pie televizoru un tikai ikvalāk, tas pie manas mācījās tajā ganā. Reku, tas pie manas mācījās tajā ganā. Tur nebija desmit, tur bija simti, kas izgāja cauri viņu rokām cauri. Mm. Nu, un tad vienā brīdī viņam bija tāda grupa, no trīs, tur bija četri brāļi Zakovic. Džeksoni ganrīz vai? Jā, un viņš teica, zini, ko klausies, tie bišķi izauguši no tās, tā līmeņa ārā, bet tu varbūt paņemies ar viņiem tu. Viņš man, jā, viņš saka, tu varbūt, deleģēja. Un tā radās tā grupas Anta. Kāpēc ar visiem šiem brāļiem? Jā, visiem. Kāpēc tik dumu nosaukumu, kurš izdomā? To viņi, jā, drausmīgi. Tie brāļi izdomā. Jā. Bet tev bija jāraksta viņiem dziesmas? Nē, nu mums tur, klausies, un es biju trišā kursā muziķenē, nu, man bija kaut kāds 17 gadu, un tur bija vienkārši tā ideja Liepājas dzinters nāca, un mēs tā kā gribam, nu, tā piedalīties, un tad es strādu skats, un tur kaut ko tur uzrakstīt un pamēģināt kādu dziesmu uztaisīt un tad tur baņēt kādu Beatle kopiju uztaisīt un mēs jau nevarēju tāpat piedalīties Liepājas dzinturā un bitaši kaut kādas verifikācijas jā, jā, mēs izgājām caur to, jā. Nu jā, tava akadēmiskā. Bešaubam, mēs izgājām visam tam cauri, mēs tur izgājām. Mums jau bija priekšgājies, kam mēs visu laiku sekojam. Tas bija mans Kalniņš ar divreiz BBM, un mēs visu laiku no muguras, ka mēs agribam kaut ko, jā, jo īstenībā jau es varēju arī pie Kalniņa būt. Nu, tas ir menuetu laikā vai vēl agrāk? Nē, tā grupa saucas divreiz BBM. Divreiz BBM? Tad, jā, un tad jā, šifrē, kas tas ir pa nosaukumu. Tas taču no tas viens, nav BMW. Viens viņi ir... Skolzot pēc BMW. Bet nu nav BMW. Nē, nē. Es jums redzu tādas lietas, ko es nekād... Nu, es drīz vēstures grāmatu varēšu rakstīt. Lūk. Tur ir... es jau arī rakstu, bet tas pēc tam. Labi. Citā vietā. Un es ir divreiz BBM nozīmē konkrēti. Tas nozīmē Bizbiz Mārīte. Kāpēc divreiz? Nu, Bizbiz. Tātad pirmā daļa Bizbiz Mārīte ir tāpēc, kad ir Beatle lielās vabolas. Viņi ir Bizbiz Mārītes. Jā, Un BBM otrs ir Big Beat muzika. Big Beat muzika un Bizbiz Mārīte. Tas bija divreiz BBM. BBM? Nu, tā viss tas. Divreiz BBM, tas bija Imks izdomā. Labi, nu, okay. Pārīgs tev saka malts ar džekiem, nē, bračkām. Nē, un tad Imka man saka vienā kaut kādā dienā, jo viņš tur, mēs jau tur visu ko pagrozījām. Liepājā. Un viņš saka, nu tās vien mans, lai es nu, otrais klavierinieks pie viņa kaut ko spēlēt. Tur, ja. Un? Tā es gāju? Nelaidu. Māte teica, tur nav labi. Šitie hipiji, kļošanēs. Tur būs, nu, paši mēs tādu beigās arī bijām. Kļošanēs. Un mamma teica, tu meitenes pa galdiem dejo, viņam bija zināms, ka tur kaut kas jau notiek. Imkam bija hipiju domāšana, un tur viss notikās. Jā. Tiešām mamma tev pateica, un, nebūs. Te Liepā jau nebija laba slava. Un tev nevajag. Un tu nebija kļošanēs, tu nebija hipijs. Dzīvē viss notiek tā, ka tam jānotiek. Es neaizgāju tur, bet tu uztaisi. Tu pārdzīvoji. Uz to. Nu, drusku pārdzīvoji. Nu, taču, protams. Nu, un tad, bet tad es nāc vietā tā grupela, to Santa. Un tur mēs atkal piedalījāmies ar šiem kopā vienā festivālā. Nu, tie vinnē mēs palikām otrie. Bet ar Imantu es uzrakstīju, tur bija obligātā dziesma. Un tad iznāca tā. Kad es dalīju to balvu ar Imanu Kalniņu. Tā bija tautasiešu apdaras. Tautasiešu apdaras. Un tas ir super variants, jo saprot, vienam tādam, zin, Jefiņam,
kas vēl knapu iztīnē nu, izkustējies ar lielo komponistu Imanu Kalniņu sadalīt balvu. Un kas vēl nav hitīs. Jā, 17. A viņam? Imkam? Nu, reķin, viņš pa man ir kaut kāds gadus 16 vecāks. Viņš jau bija daļa, viņš bija simfoniķis, jau rakstīja visus lielos gabals, nu, johaidī, nu, kur, kā, pa ko mēs zinām. Jā, tev vēl tās sievietes pa galdiem nebija. Ir lieta, vai ne? Nu, tad jā, nu, tad, nē, nu, tik vienkārši tas nebija, tad es aizgāju uz konģenu, iestājos konģenēm, tur, protams, grupas atstāju, tas jau beidzās viss. Nu, tur... Nē, nu, tur nebija varianti. Brāļi Zakovici. Jā, jā, un tur viņš pārņēma Ēriks Eļdoms, un ilgāk laika viņi vēl pēc tam spēlēja diezgan veiksmīgi. Un, starp citu, viņi bija pirmie, kas atskaņoja to, ko tagad sauc par Liepājas himnu, to... pa tiem, kur rāpjās telefonu vados, tur stabos. Un tu aizmauts uz Ikšķili un uztais jaunu grupu. Tas bija bišķiņ vēlāk, kad jūs starpam vienu gadu vajadzēja izdzīvot konžinē, vispār saprast, kas te notiek. Un tad es spēlēju tas restorānos, tas bija tas brīdis, ka man... Šī svētā Rīga. Bet mani, ne, nu, es gāju uz aizvietošanām, tur kāds nevarēja, un tad tā, nu tā, nā, šogad tur, tad bija bēres un kāzas un... Nu, bet visu, klavieres spēlēja visu. Nu, klavieres, jā, lielākoties, jā. Bet klausies, runājot par normatīviem, kas tie ieskanējās sakarā ar Liepājas dzintaru. Es taču vakar patērēju 3 minūtes noklausoties dziesmu Love Time. Ar kuru jūs aizbraucāt uz kaut kādu šlāgeru festivālu? Vācija, jā, tas bija ārbrauc. Tas bija jau... tas ir cits, tas ir 87. Jā, tas ir tālu uz priekš, bet kas tur par normatīviem? Kā jūs tur tikāt? Kā jūs uzvarējāt? Un kas izvērtu? Nu, mēs bijām ārā no strīps, un tie vāzieši apstūli. Man bija, bet tam savu citu, tas būtu... Ar ko jā, ārā no strīps? Jā, tas būtu. Nu, nekad nevarēja gaidīt, ka no sadomju pavienības jā, var atbraukt. Sadomi pavienības. Un kaut kas skan normāli, vai ne? jā. Un vispār, nu, nē, nu, Vanzovičs bija, nu, viņš bija, jā, nu, cits. Viņš bija necilvēks tajā brīdī. Nu. Okay. Un viņš visam savām kļošainajām biksēm un vispārējo, kas viņam tur Kurš to klipu taisīja ar kultūristiem? Kas tas bija? Kultūristi? Tur, jā, tur bija kultūristu parāde. Pirmā bezdalīga klipos. Es nezinu, bet es jau nezinu. Nu, bet tu sāki rakstīt pats muzičku, ne, nu, tā kā tā Ikšķi, lai sāki rakstīt? Nē, nu, teik, Santa, es kaut ko uzrakstīju, tā jau nebija. Jā, jā. Nu, tā, bet nu, tas ir galīgi tā, nu, bērndārs. Man nav tāds šodienas punkts skatoties. Tev vēl ir? Kāds ieraksts? Man nesaglabājušies, ka ne ieraksts jau nav. Tajā laikā ieraksts jau... Antifon lente. Ne, nekā nav. Nav, man otrs pašs ir bies, tur jau neko saprast. Tiksim, to nevarēju restaurēt. Čilē jau tu visu jau rakstīji. Tu bišķiņ vairāk, jā, bet arī ne tik daudz, bet mēs jau lielāko tie spēlējam firmu. Bet firmu jau nedrīkstēji spēlēt. Nu, tas skatījās. Nu, kā vēl? Kā mēs spēlējam, mums bija... Nē, nu kā tur stūrmai? Nu, mēs spēlējam visu, kas sākot ar Deep Purple, ar Emerson Lake Palmer lietām. Ar... Bet jūs dabūjāt kur no platējuma, kaut kur no... Plates taču nāca pa visiem stūriem iekšā melnais tirgus. Tā, nē, tā tur ilūzija. Viņš to naudu tērē. Mēs nemaz laikā. Vispār par to neviens tajā laikā jau zin kā. Nu, tu jau saproti, ka tu dzīvo būrī būtībā. Ja? Bet būrim jau zin kā. Nu, tev ir... Nu, tāds tas režģis, bet ar režģiem ir starps, ja? Un ja tu māk pareizi sakārtot jaudājumus, tu tad pa tām starpām tu dabū visu, ko tev vajag. Bet tā Ikšķilī paralēja konģenai, ja? Nu jā, nu tā bija tā moka, un tad man tur gan rīz no tas konģens izmet ārā, jo es kad es tad tur saspēlējos tik tālu, ka mēs... Nu, vēl restorāni vai ne? Kā tur gāju, nu tur bija jau tas dzīves šeit, protams, bohēmijā, nu baigā, bet... Nē, bet klausies, vai tiešām ir kāds tiešām talantīgs un arī mūsdienās ļoti, ļoti atzīts, teiksim, mūziķis, pianists, komponists, kurš nav gandrīz izmests no konģens, iedomājies Raimondu Paulu uzreiz, ja, kurš... Nu, viņu, nē, es nezināju, viņu taisies kāds izmests. Lācis nav izmests. Nu, es... Lācis bija priekšzīmīgs. Nē, nu, Lācis bija priekšzīmīgs, bet tas arī nu, man tā kā neizmest, bet es biju pa to pirmiem diviem gadiem no top līmeņi nodegradējies līdz tam līmeņu, kad izsauc projektu. Tad es piķis nāc? Nē, es nezinu. Jā, nu es kā jau iepriekš teicu, es neskaitīju, es nezinu. Man pietik. No kā tu savācies atpakaļ? Nu, tur bija, man tomēr pretī nāca konžinē, man savāca no mana profesora Hermaņa Brauna, pie kuras bija nolaidies uz pašlēju, man aizvēl pie Ilzes Graubiņas es nonācu, un tā man... Nu, tad viņai es mūžu pateicību parādā, jo viņa saprata, ka... Notika jau sliktāk, tai laikam man Pauls uzaicināja pie sevi spēlēt. O, nē, tas būtu reģēja. Tā tas bija.
Un tad man, viņš atpērās uz ikšķilkās, jo ir pateicis, ka tur ir viens, kas tur kaut ko tur var nospēlēt, un viņš atbrauc un noklausījās kaut kādas mēģinājumu. Piezvanīja un teica, nu tad atnauc saprunāsimies. Bet tev vēl bija Krievos, jā, tas zvaigznes? Tās jau pēc konģenes tikai. Bet tas jau, tas tev paša, bija sarunāt? Tās, par ko mēs pašlaik runājam, ir otrais kurs apmēram. Jā. Bet tad vēl nebija modo. Tad, nē, tad nebija. Un, nē, tad nebija. Un tad viņš, tas modo ansambles radās kā, nebija modo, bet radās kā nosaukuma studija, kas bija balstīts uz vecās katedrāles grupas bāzes kaut kādā mērā. Šimkus tur bija Gunārs, tagadējā Vestarda, zinām, tēvs. Patriņš. Nu tā, un tad tur savā, nu tad tur liels peripetijs, tad tur mainījies, nu īsākot, Pauls man uzaicināja pie sevs tur. Spēlēt, un tur bija, protams, tas vēl konģenes laikā, ja? Jā, tas bija tajā gadā, ka man jau pateica, ka ar man vispār ir tu kaut kas nenotiek labi. Jā, jā. Un kad man jāpārdomā dzīve vispār ir. Un tad līdz ar to man vienlaicīgi piedāvāja pateica, ka no Hermeņa Brauna mēs te noņemam nost. Un nu, Ilzes Graubiņas. Un pateicoties viņai, es vispār to konģenu pabeidzu. Nu, ko viņa ar tevi tādu izdarīja? Viņā vienkārši respektīja to, ka es jau strādāju pie Paula. Un faktiski man nav laika īpaši nodarboties ar klavierspēlēšanu. Kas tev jāmācās? Un tad viņi man mājas mācības ņēma atsevišķas repetītoru stundas. Kauns jau teikt, bet mazā Eva, kas tagad ir binda ar rāpojiem klavieriem, un viņa bija maziņa vēl toreiz meitenīte. Un es spēlēju mešparkā vien graubiņu mājā klimperē, un tur es arī visu iemācījos, jo tāpēc, ka man pašam mācīties laika nebija. Šās mājapmācība bērns izrādās. Nu, jā, nu pateicoties viņai, tad es ar līdz ar to viņu iemācīju man ļoti daudz ko. Daudz ko, bet nu, jā. Kas bija jautrākais visā tajā laikā? Labi, mācīšanās, jūs tik daudz runājat par mācīšanos. Kas bija tas foršais kāds moments, tu atceries? Nē, tur nevar tā pateikt. Bohēma arī, bet ne tas. Nu, saprot, tā muzikanta dzīve, viņa jau ir tāda... nu, tev ir kaut kādi kritēriji, mēs jau sākam spēlēt, tad, nu, tad aizgāja nopietni. Tad izveidojās, tur mainīja tas pausos muzikants, un tad... Un tam parādījās Bolderos Banniks un Mitrohins, un mēs izveidojam tādu džezero grupu. Un tad mēs sākām nopietni, ļoti nopietni, faktiski ārpus tiem mēģinājumiem. Mēs mēģinājām speciālu džezero mūziku, kas, ar ko mēs dzīvojām būtībām spēlēm. Toreiz bija tāda jūcīga kafejnīca Allegro, kurā tas džez vakar notika. Un tur mēs bijām baigi iecienīti, un tad mēs sākām jau džēzus festivālos kaut kādos piedalīties, un tur notika dažādas lietas. Jūties kā rokas baigas? Tas bija baigi interesants laiks īstenībā, un ja ir kopā četri muziķi, kas apmēram ir vienā līmenī un augstā līmenī, ja, kas spēlē, ja, nu, tas atstāja iespēju uz visu dzīvi būtībā. Ja. Pēc tam tie kritēriji, viss tālāko dzīvi man ir atskaits punkts bijis tas, un jāsaka, ka līdz šai dienai vēl joprojām man es nevaru atrast. Nu, es teiktu tā, mēs esam daudz kur pietuvojušies nu, mūzikas ziņā, bet tas, ka ņemot vēl attiecībā pret to laiku, kas tas bija, jā. Nu, jā. Kurā brīdī tava administrātora iekšiņa sāka parādīties? Rīkst, piedod Dievu, es to gribēju saprast par to zvaigznīti. Tu gāji Krievos. Nē, jā, un tad es pabeidzu. Nu, tāpēc tas jau zināji, ka tu būsi ansambli? Nē, nu, es neko nezināju. Tas pēdējā brīdī, vienmēr sakot, mēs beidzās konģeni, un es vēl esmu tajā Paula grupā, un tad ir nāk tas brīdis, kad tev... Atnāk pavēst. Atnāk pavēst. Nu, un tad izmēsim, un tad visu apkārt, nebija divi, kam augstākā izglītība, tiem bija viens. Viens tajā jā. Gadā, jā. Un, bet tad tur jau kaut kur, ja tas ir atsevišķi tās, tur bija... Bet tu, ej, Krievos, tu ne, nezini, man... ka tu tiksi zvaigznīt, nav sarunāts. Nē, es vispār zinu jau. Vispār zini? Jā, jo tā... Tāpēc tu droši ej. Jā, bet, nu, tev nav varianti arī, ja tu nezini. Bet tā ideja bija tāda, ka, to jau visi zināja, kad tur bija viens pulkvedis. Lando uzvārdā, Vradlēns Lando viņš sauc. Tas, kas jā. Arī nodibināja to ansambli. Bet viņš jau bija nodibinājis viņu 10 gadu iepriekš. Ar Gunāru Rozenbergu un ar Stabulnieku. Viņš, un tur ir interesants stāsts, viņš ir gruzīns. Jā, izklausās pēc uzvārda dīvaini. Jā, gruzīns, kurš kara laikā, tajā laikā faktiski nonāca arī nesevišķi gribēdams būt armijā, jo viņš būtībā bija teātra režisors. Viņš vismaz domāja, ka viņš ir teātra režisors.
Un līdz ar to viņš atrada variantu, kā armijā ap sevi vilkt mākslinieciski orientēts cilvēks. Bet ne jau tikai tur bija, tā, mēs vienmēr runājam par zvaigznīti, bet tā ārpus tā, tajā rotā sauksim, ja, tajā, kas vadā vai kā nu viņai nosauc, ja, bija arī aktieri. Un viņš jau, tur bija Guntis Krastiņš. A ko tie aktieri darīja? Līdz tev pateikt atbildēt, neskatīt jautājumu priekš. Tur bija Pūcītis, bet ne tas Pūcītis, kas ir. Jā. Tas Pūcītis, bet jaunas teatrī bija ne Uldis, bet es piemirstu vārdu. Pūcītis bija, bet uzvēl. Nu, īsti, viņš ir mirs tagad. Jā, un, jā, un tur vēl bija Lūriņš, tur bija vēl nu, visādi šitādi tipāži. Tur. Šoriņš. Un tad tālāk, tie bija viss tajā, tajā pašā vietā. Izklausās aizraujoši. Jā, bija tā. Ar Rīgas centrā nu, tagā, jā. Jā, blakus Daugavas sportnamam kadreiz, kad bija tieši tur, tur kur tie toriņi bija tur. Jā. Un, izsakot, vecais Lando, nu, viņš apmēram tā mūzika viena lieta, tā ir vajadzīga tur. Nu, tur vienai apvienot to vietējo iekšējo putēju orķestru kopā, kad jāspēlē parādes ir, jā. Apvienot ar, ar pops un pie viena tā doma bija tāda, ka ja kādam pulkvedim meiti precās vai kādam, tur tad varēja kāzes nospēlēt. Tur bija viss, viss bija sapīts vienā veselumā. Bet tā, tā, tā lieta bija tāda, ka pa dienu visiem vajadzēja strādāt. Vienīgais atbrīvotais bija es kā ansambļu vadītājs. Man bija kabinets armijā. Pat kabinets? Kabinets! Apakšā bija poļitruks. Tad tā tie kabineti sākās tavā un, dzīvē. Tur bija augšā kabinets, kurā, vienmēr sakot, man bija tā kā jāstrādā pie repertuāru un pie, nu, kas tur notiek viss, jā. Ja? Nu, bet gulēt nedrīkst tevi, pēc tam, ka tu sešos cēlies un astiņos, visi pārējie gāja šancēt darbā. Nu, cits ir lāpstu, ja tas viss trojbats pēc, nu, tad, tad celtniecības bataljons. Tev visas soļošanas mēs tevi neatiecās? Pisķikus un šaudens neesam redzējuši ne sekundi. Vispār. Mums nebija, vispār ne. Nemaz, vispār nebija. Nepaspēlējoties nu, trojus, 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 trojus. Vien, tie viss bija, bet nebija ieroči. Tāpēc, kad ieroči vietā bija lāpsts džekiem. un tad bija sadalīti, kurš ko dara, un es esmu, ka Guntis Krastiņš čortodamies gāja. Te, kur tagad ir Jēkuma kazarmas, tur tā vieta saucās vojens stroja, ir nu, Krievu būvnie, armijas būvniecība. Un tu zīmē plāns kaut kādas. Nu, es nezinu, ko viņi tur zīmē. Nu, kaut ko tur zīmē. Tāmas taisīt, nu, kaut ko. Es zinu, ka tie džeki, nu, tur bija varianti. Citi gāja kaut ko kraut, bet nu, daži bija tie inteliģenti, kuri varēja iet tomēr sēdēt pie rakstām galdu. Daži. Bet tā nelaime bija viena, ka tas Lando mēģināja, ir tāds... Nu, sapratīs, varbūt tu esi dienējis vispār. Mm. Nu, jā, nu, tad tu nevar to saprati. Ir, ir, nevarēšu saprast. Ir, ir tāda lieta, kad taisīja tādas uz dažādiem svētkiem tādas montāžas, kur skaitīt dzējoļus un tad dziedāja iekšā. Aģit brigādes. Jā, tāds aģit brigādes, jā, tas montāžas par svētkiem, kur bija, zinām, partei, armīnieciski noskaņoja un partejiski tādi dzējoļi. Un tad tāds uzvedumiņš, ka zaldātu dzīves un, un visvairāk par visu čortājies tie aktieri. Mēs vienmēr ņirdzām, jo tāpēc, ka viņi mēģināja mukt labāk uz tiem saviem darbiem prom. Labāk ir labs. Labāk ir labs. Labi, viņš ir gatavs iet, ja nekā, nekā iet. Ne. Un Lando vienmēr sagatavojās, viņš bija baigi for švecis, bet viņš sagatavojās jau uz mēģinājumu. Un eksemplārs jau rokā. Arī kā režisors, ja tam visiem un, pasaka. Un tie, tie nabagi, viņiem bija šausmi grūti. Man tā nekontrolēja. Viņiem bija, tie mēģinājumi bija, nu, tā kā zobsāps. Nu, to nevarēja, zin kā. Pēc Staņislavska metodes taču jāparāda. Profesionāli aktieri tomēr. Jā. Nu, un saprot, šitās ārprāts. Nu, tad tā bija drausmīgi. Viņiem bija jādzied vēl un kaut kas tur, nu, tur bija, nu, zila brīnuma. Un tad, tad es tur augšā tajā istabelē, tur, nu un tā, nu, nu tas ir, nu, ka viņi tad visu no tās daļas prom, tu viņi visu, bet tad man arī apnika tur sēdēt, un tad vienmēr sakot, es meklēju kaut kādas variantas, nu tas pirmā, pirmos mēnešos es negāju cauri, bet drusku vēlāk jau tas gāja cauri, tad es, cik es biju tā kā, nu, pie Paula jau bijis ansamblī, un atzīts tur muziķis, un tad tālāk, un tālāk, un tad kā, nu, tā. Tad man bija visādi stāsti, ka man jāiet uz kinostudiju, piemēram, tur mākslinieciskā padomē pieņemt kaut kādu filmu. Es nespēju izdomāt melus. Padomē bija jāiet? Es meloju.
Ka tev jāiet? Es meloju, ka man jāiet, un es daboju tā saucamo uvoli, ja tā saucamo atbrīvojumu. Ja? Tad tu varēji tikt ārā no tās daļas? Tad es, pa cik tad man uzrakstīju to šeinu, kad es eju kaut kur ārā. Bet es biju tālāk sakārtojis jautājums vēl precīzāk, jo kad no turienes rēķina līdz vecam operas teātrim ir pusotras kvartāls. Pa to starp man bija piedāvāts paralēli tai armijai taisīt Marga Teterbi, kas taisīja scenārijus pēc kaut kādiem tur dažādiem dzejoļiem un lietām un tad tālāk tur. Ne? Un bija Imantam, ar Imantu Kalniņu bija tādam... Izrādās, ko vadas mana ģitāra. Un tam ir tā ieskaitījus tā kā tāds mākslinieckais vadītājs. Es tiku paralēli armijai. Tad tas man bija viens liels iemesls stutēties projām uz... Tad tu tīpa gāji uz darbu? Es gāju tā kā uz darbu. Jā. Tālāk es iemanījos, man bija paldies, nu jau nelaiķim kā iekam, kurš nu, pat tās dažas nu, nedēļas apakaļ vai mēnesi nomir. Ja? Un, nu, bet nu, viņš bija super vecis vispār. Un, Viņa kabinetā man stāvēja no tās, saucamā graždanka, respektīvi no civilās drēbes. Tad arī tad, kad man tur nekas nebija ko darīt, tad es no armijas izvilkos fiks ārā, slapsīdamies, lai man nenoķer nu, patruļ. Aiztiesos uz turienu, pārģeribos civilās drēbes un kukū. Un atgriezos apkaļākā armijā, kad uz kādu vakarā piedācās tur būt. Jūs sakot, normāli dienēs? Nē. Normāla darba dzīve. Nē, tā ir tieši normāla dienēšana, ko es tev tagad stāstu. Ja? Nu, un tā zvaigznīte. Bet vienīgais, protams, un, nu, jā, un pēc tam no tā izvērtās tas, ka man piedāvāja operētā rakstīt ar čaku to iedomas poguļus, un tad bija tā arī tas gabals. Mm. un viens komisks gadījums tur ir, ka... Vienreiz es uzrāvos tomēr, viņiem pietrūka... Pieķērti. Nē, viņiem pietrūka. Es biju iemanījies vispār gulēt tajā kabinetā arī, jo tu visi kā nedrīkst te darīt, un kāds varēja nejauši uznākt augšā kaut ko man paprasīt. Un, tad es zinu, kad es uzliku tā šinelu kaut kā tā pāri, ja? un nošlapu priekšā pilspā. Un tā gulēšana notika, tu zini, tu tagad nevar izpildīt, bet tad jau uz vecumā, ja? To var izdarīt, ka tev visu laiku kaut kas pietrūkst, ja? Tad neesi izgulējies mūžam, ja? Tad tā kustība ir tāda, ka tev jau tas ir rokā, un ja klauvē, tad tu jau raksti notis. nu, smieklīgi, bet tā tas bija. Bet vienā reizē, tas apakšā mums bija tāds, tas poļitruks bija latviets, uzvārdā Beķers. Bet viņš runāja, spītīgi krieviski armijā, latviski jau neviens runāja. Viņš man, un tad viņam, pat cik viņš bija slinkums kāpst uz to otru stāvu, jo viņš bija tieši zem manis. Viņš izdēja ārā kabinēt, ārā saka, ņepiņš! Un tad man es strauji dodos. Izsidā! Jā, izrādās vienā reizē šis bļāviens atskan, izrādās, ka viņiem nav ko sūtīt uz cirku. Jo armija mūs sūtīja tos čaļus, nu, sūtīja izpalīdzēt. Tad vēl Daugavas sporta nemāk krēslos krāmēt. Nu, ko zaldāt, cirkā ko darīt? Ko zaldātiem jādara. Nu, Ziluņu mēslus vai stārā un viņi tā kā šefība pa cirku uzņēmušies. Un kaut kāda pretīgā, zina, ziemas mēnesī, nu, pavasara pusē, tas bija. Man aizsūtīja uz to cirku krāmēt kaut kādas ziloņu sūdes. Ziloņu sūdes? Redz, kā tu zini visu, kas cirkā ir problēma, ko var zaļģināt. Ja bet, saproties, tā čupa bija nu, nopietna tāda. Pirma. Tas taču ziloņu? Tā apmēram viena auto krauja. Nu, tā, es nezinu, vai tīģeri, kakas tās bija, vai ziloņu, to es šodien nevaru pateikt. Bet pa cik bija augsts laiks, Tā čupa bija iesalus drusku, un tagad, kad tu tagad duri iekšā, tas kompass apakšā, ne, tu nodur to kārtu, un tad tagad no vulkāna etnas tā iznāk tās metāni un gāzes un viss tas ārprāts, kas tur ir iekšā. Man vēl joprojām ir īpaši jūtīgums uz smakām, un kaut kur nav, un es taisu svemt, zini. Un tad es sapratu, ka otru lāpst, un trešā nebūs. Un tad es domāju, lai man labāk sūt uz komendatūru un liek tai saucamajā gubā iekšā. Ja tad, kur? Nebūs ziloņu sūtas. Bet ziloņu sūtas es nekrāmēšu. Kur labāk? Guba ir nu, tā kā tāds cietums karavīriem, kas pārkāpuši noteikums. Ok. Kā tev komendatūru. Jā, tur nesmiet tā. Zigmārs Liepiņš atsakās ar ziloņu sūtas. Es atsakās, jā, un zini,
Un es vienkārši pēdējais, es pat tiem jūs krāmiet, kurus gribat, es braucu apakaļ uz to armijas daļu. Kāp tramvajā pie cirkus iekšā brauc apakaļ. Nu, nekas nebija man. Ak, klausies, vai tā ir taisnība? Man stāstīja, ka tad, kad, piemēram, teātrī nav izpārdotas visas vietas, nu, piemēram, Zaldās operā, cita, jā, un arī jā. Ne tikai, tad Zaldās vienkārši sūta sēdē. Sabīd. Tā bija? Jā, maršā iekšā un viss. Un kādās izrādēs tu esi gadījies. Atsēdējis? Nu, es neesmu bijis nekad vienā. Nē, bet tā darīja. Tā darīja tur tu arī zvaigznīti, es apazinies ar Vanzoviču, ja? Tur es jau viņš nebijis, Te jūs sapratāt, varbūt taisam kaut ko kopā? Tur Vai sanāca, ka Lūriņš taisīja savu pirmo izrādi Nacionālā teātrī, saucās Spartaks. Un tam Spartakam viņš man paprasīja uzrakstīt mūziku. Kā Lūriņu tu pazini? Viņš var tur dienē. Ā, viņš arī bija. Nu jā, bet tikai viņš bija kaut kā mistiskā kārtēs, kā viņš bija pa pusgadu vecāks. Ne, viņš bija vairāk kā pusgadu pats fiziski vecāks, bet kaut kā viņš dienēja, ka viņam puslaikā beidzās tas. Mm. Bet viņš sāk to izrādi taisīt teātri, un tad es ņem uzkomponēju to mūziku. Tā bija tev pirmā izrāde, ja? Tā bija pirmā teātri izrāde, ja. Nu labi, beidz armiju. Es atgriezu uz modu apakaļ. Uzreiz modu, pals tevi uzreiz paņēmu. Es paliku tur apakaļ, kur man bija. Kāds tev tā kā no Paulu, kaut kāds iespējas ir diezgan daudz gadus tur ar viņa vadībā spēlē? Nu, piecas gadus varētu tiekt. Jā, var arī drusku kaut ko uzrakstīt, bet pārsvarā viņa dziesmas spēlē. Diezgan, viņš jau arī, nu, tās ir garāk. Tu kā nemaz. Mums ir garās saruna, mēs varam mierīgi. Mēs nesteidzam. Nē, man tur nav ko daudz par to. Bet uzreiz, ja pēc armijas momentā modo? Tas laikam pat pienācās pēc likuma. Nu, es nezinu. Tas pēc tā kā nav turienes, te paņēma armijā. Jā, man apakaļ, jā. Jānodrošina darbs. Manā vietā tur kāds paspēlē par to starp, man liekas, Kārlis Rūtentāls. Mm. Bet Midza vēl nebija? Vai bija? Viņa bija... Tajā gadā, kad es gāju prom, tad viņas paņēma pirmo reizi. Viņa bija kādu pusgadu nostrādījis, kas aizgāja. Mirdu? Nu, tā. Tad tas viņš viņu atnāca, ko aizgāja? Mm. Viņš paņēma viņu, un jā, es aizgāju armijā. Bet nebija otrā, ka Pauls aizgāja un atstāja tev modā? Nē, un pēc tam, 78. Gadā, viņš ilgstoši gatavojās jau tīties. Es jau bieži vien dabūju spēlēt viņu vietā koncerts vispār. Tas jau bija vesels nelājuma pilnība. Jo? Tā viņam vajadzēja braukt uz kaut kurien, tā viņam vajadzēja darīt kaut ko tur. Alkohols jau bija beidzies. Alkohols jau gadiem nebija. Jā. Nē, viņš nezēja. Nē, maz. Un tad man vajadzēja viņu vietā spēlēt. Nu, diezgan nepatīkams pasākums. Tu brauc uz Pampāļiem spēlēt Paulu vietā koncertā, un tev, zini, viss gaida Paulu apskatīt. Viņš ir tagad mīlušies, tas nav. Viņš nav. Ja? Pastāst par Mirdzu. Tas ir tieši tas gadījums, kad var teikt, sadziedājāties. Kā jūs sadziedājāties? Nu, tā arī kaut kā bija, jā. Bet kā šitā, cik tev bija gadu? Uz čiks un ko uz visu mūžu? Tiešām? 70. Vai tā man bija? Vai tikai 27. Agrākos laikos tā notika? 27. 27. Nu, nebija jau taisība, bija pirmoreiz precējies. Tā nevajag. Cik gados? Precējies. Cik gados tu biji pirmoreiz precējies? Šits jau drosmi tā jau, stāka. Tā jau, nu, kad tur muļķības galvā cilvēkiem ir, kad aprecās 21 gadus. Paskaties, es satraukumu aplējos. Jā, tev arī meita no pirmās laulības. Jā, meita un mazdēls. Nu, labi, Nādri Mirdza. Nu, tur, nu, kā jau zinu, gadās. Nu, nekādru bohēmu. Nu, tev tik tā bohēma prātā. Jūsu laikos jau bija vēlā bohēma. Ne, nu, bija, bet nu, nejaut, tas gan neko tur daudz neizmainīja. Ne, nu, vienkārši tā dzīve tā iegrozījās, un kaut kā tā viena dzīve nesen neizdevās, tā otra. Un tad skaties, šitā jauno solis, tad baigi neko, vai ne? Uz mūzikas pamatas tad iedājāties, jā? Varbūt uz grīdas pamatas, jau nezinu. Kas tajā pamatā bija, to man te grūti pateikt. Nu, tā tas sievietē vispirms vērtēja talantu vai skaties? Nē, viņai jau bija pirmais. Es jau viņai arī nebija pirmais. Nu, jā, bija tā pirmā laulība. A, viņa arī bija? Jā, mēs katram tā laulība tur tā nesanāca, un kaut kas tur sanāca, un tā tas notika. Un Pauls aizgāja, un tu paņēmi to ansablu savās rokās tagad? Jā, nu, viņš jau sleica slaveno teicienu par tu balodu paliec manā vietā. Nē, nu, tā kā, un tad viss tas ansablus sāk jukt.
Jo jukt, jo. Jo, nu, man bija ģitāris Mārs Beļickis, piemēram, bija tajā laikā ģitāru spēlēja Mūdo. Viņš izdarīja pašnāvību. Kāpēc? Viņš, tur bija kaut kāds jocīgs stāsts ar ģitāras pazaudēšanu un ar alkoholu, protams, un tā tālāk. Un bija ļoti žēl, bija forši veids. Nu, diemžēl viņš, nu, jā. Dēļ, tas, dēļ tā instrumenta. Nu, es nezinu, man nav tā tuvāk, es pateikt nevaru tagad, bet Boris Bānīgs izcils basģitāris, viņš ciet vaigā autokatastrofa. Viņš trāpīja, tik nelabi trāpīja uz sloks ielas stūru, ka braucot vanšu tiltu lejā, tur saskrējās mašīnas, tur tā te. Jā, cik daudz smadzeņi, vispār no tiem, ar ko tu esi uz, es paliku ar kaut kādu nesakarīgu veidojumu būtībā. Bet es pareizi atceros, labi, Čanuks arī spēlēja. Ziedāja tomis. Ziedāja, jā. Nē, tad pirmajā pūtienā viņš aizgāja projām. Jo, es paliku vispār. Es atceros, ka viņš kaut kādā intervijā stāstīja, ka tu vēl diezgan ņēmies ar viņu ar visu to alkoholu, meklēja viņam dakterus, viņš pats nu, stāstīja. Labi, viņš, nu, labi, ka viņš to stāstīja. Viņš trīs reizes psihienes redzes laikā. Nu, pat katru reizi viņa viena sieva pestīja ārā. Nu, teica, ka viņš nedzer, bet es teicu, ka viņš dzer. Bet tev pašam šī problēma nekad nav bijusi. Alkoholu? Jā. Nē, iedzeram. Iedzeram. Jā. Un tad tu tā pamazām... Nē, nu kā problēma? Un tad Viktora vietā nāca Imants? Nē, tā nebija. Viņi bija visi kopā tur. Man vien brīdi bija vairāk kors nekā ansambles. Septiņi dziedātāji. Septiņi dziedātāji. Nu, nē, nu es pārspīlēju. Nu, tur bija vesels, tur bija Margarita, tur bija... Vau! Wow. Tur bija Sandra Ozolī, tad tur bija tāds, tad tur kad maz brīdi vēl bija Žoša Siksna vai kaut kas turklāt, tad tur bija no malas ņemtiem. Man viņi mainījās, es davai, tad man jāņem kaut kādu grāmatu un jāpierakst, es neatceros vairāk. Čupām, es arī muziķis mainīju, mēs maidīju, ka man visu laiku bija tā, kad es nedabūtu to līmeni, kas man ir vajadzīgs. Nu, tā ir, beigas sāpīga lieta īstenībā ir, jo tu sāc spēlēt kaut ko kopā, tev ir darbie vieta. Un tev jāsaka, ņem, zinu, ko vecīt, nu, ne, nebūs, jā. Nu, un, ne, un tā visu laiku, bet es nomainīju, ka trīs sastāvs. Tad tu reorganizēji no savas prautas? Kamēr es nonācu 82. Gadā līdz opusam, kas izveidojās un pēc tam palika daudzās... Bija stabils ilgās, sastāvs, jā? Kas, ja? Arī tur... Midza un Imants. Arī tur bija, jā, jo es nolikvidēju visu dziedātāju skaitu un palika tikai divi Midza un Imants. Jo es sapratu, ka nu, šitas kohos neiet cauri un nebūs. Bet tad arī aizgāja diezgan stāvus gaisā. Un tad mēs, jā, bet tad bija visi baigi labi, bet mums negāja tik vienkārši visi. Tur vien, kāpēc Modo mēs mainījām to nosaukumu, kas bija labs nosaukums, jo Krievijā mums visu laiku Paula asociēja, tad negāja cauri. Mainot nosaukumu nevarēja dabūt, tad neviena nosaukuma kultūras ministrija neakceptēja. Tas bija tas baigais, pats drūmākais laiks vispār, es domāju, kāds bija tajā valstī, tajos laikos. Ja? Bija tas bija 80-tie. Līdz kādam 84. Līdz Gorbačovam, var teikt, ja. Nu, tas bija sūdlaiks, nu, tur nav. A ko Modo nozīmē? Neko. Neko. Vienkārši vārds sūdlaiks. Nē, vienkārši tāpēc, kad Pauls izdomāja, tas ir pare... Lai skan un nav jāraksta mīkstinājuma zīmes un nekādā tur... Zin kā, tur branguļu... Nav nekāda apakšā. Šņācēja, jā, nu, nav nekas tur... Nav mīsts. Jā. Branguļu. Jā. Labi skan. Kāpēc tu nonāci pie opus? Nu, arī meklējuma rezultātā pie darba beigās izrādījās, ka mēs arī šo garā, ja kaut kādā mērā jau izrādās, ka pasaulē bija viens opus, mēs tikai to nezinājām. Ja nebija nu, tad internet. Tur bija, ne, sākumā vispār mēs gribējām viņu likt opus 3 vai kaut ko tur, es atceros kaut kādu cipru klāt, un tad tur kultūras ministrība bļa. Zin kā, mums bija tā problēma vienā ziņā, bija labi, jo labāk, ka mēs bija kā no vienas puses bijām tagad profesionālais ansambles. Mums nebija jādomā par tām skatēm un tam līdzīgi. Jā, nebija tarifikācijas. Nebija nekādas tarifikācijas, mēs spēlējām, bet mums aiziet tāpat programmas no cenzūriem. Tad bija tā saucamā skatās komisijas pieņemšana, kā tur ir gājis. Bet tev arī nācās mainīt tekstus kaut kādus? Ko da? Nu, tajās komisijās teksti bija jāmaina kaut kā. Nu, ok, Dievs, mums ir gadījumi kā. Man, piemēram, vaistaisīja ciet programmu 81. Gadā dzinturos par vienu sūdziesmu. Par vienu... Kā? Jā, un viss, gatavs. Gatavs. Mums ir sešus mēnešus mēs netikām uz skatu ārā. Nopietni. Vispār. Diskopsēt uz pusgadu. Jā, mums ir pilnīgi absolūti apturēji. Mums vienmēr sakot, vajadzēja taisīt jaunu programmu.
Tā bija pateicis, ka tie vesā daļa jāspēlē Pahmutovs un viss šitie tie pārējie tur Johedi. O, kad nevar spēlēt savējos, ka vajag devējiem savē, jā, programmas jā, jābūt. Jā, kārtīgi, pa, nu, jābūt pa padomu dzīves veidu. Tā, to šodien vēl vesāli saprāts. Žuravļi! Šito tu var nevienam nesāstīt, jo neviens nesapratīs. Tad to nevar saprast. Čo es šodien jau kurš uz pusgadu spēlēt. Tur bija kaut kāds arī plūstajās tarifikācijās un visās kvalifikācijās. Jo tagad spēlēja kurš, kas grib, tomēr toreiz bija jāaiziet kaut kādu nu, kvalitātes līmeni. Oi, nu nesaka, ka tu esi par cenzūru. Tā, tādā ziņā varbūt jā. Nē, bet tas jā. Bija profesionāli, jebkurā gadījumā. Nē, tev prasīja, nu tas, jā, nu tas tādā ziņā jā, bet tev jau saturiski, tā, saprot, mēs jau mācījāmies Ezopu valodu. Katrā dzejā bija iekšā, katrā gabalā. Es varu tikai vienu piemēru iedot. Ir tāda diezgan pazīstama mana dziesma, kas saucas ceļojums. Jā. Tur ir tādi vārdi, visa dzīve man ir ceļojums, bla. Priekā, un tālāk ir tālāk teksts, priekā ir jādzīvo mums. Nevainīgi. Priekā, absolūti ļoti nevainīgi. Bet īstenībā jau tā ir ironija, jo šodien kāds domā, ka mēs to rakstījām, tā bija... Tas, man liekas, bija trešais nolējums tajā dziesmā, ja? Labi, bet kur ir tas? Kur tas? Kur ir Ezopa? Bet kā tu nesaproti? Tas bija par padomju dzīves jauko īstenību. Priekā ir jādzīvo mums. Ā, tipa tu viņu ironizē. Ironizēšot. Ka tev ir tagad, tu esi priecīgs par to, ka tev ir šī te pasa... Bats, šodien šo dziesmu uztver, ka domā, ka varbūt pa dropi runāja, vēl es nezinu par ko. Jā? Tāpēc, kā Dimitri tas taisi, mēs vienkārši sēdējam un štukojam, kā var nu, tos vārdus. Bet tu iedomājies, tas ir vispār kā tāds spiegu šifrs, tas jā, ir vārdprāts. Tā. Un galvenais, ka tauta arī atšifrē. Tāda atšifrē, tagad vairs ne. Jā, to tagad, es nevienu rādies. Tagad to dziesmu vispār... saprotu, kā tāda, olā, ja kāds kaut kur viņi spēlē, nu tas ir foršs gabals. Tas bija, tā bija pretējā konstrukcija, saprotu, otrā domāts vispār, ja. Un tā bija neskaitām, nu, neskaitām, bet daudz. Es tā, uzreiz, nu, tu man vajadzēja iepriekš uzdot jautājumus, es sagatavotos. Nu, tā, nē, tā viss, jebkura darbība īstenībā, ko mēs darījām, bija kaut kur ar zemtekstu. Nu, jeb kas un bija. Vai nu kāds viņu pieķēra, vai nu nē? Un tad bija nodošanas komisijas, un tas jautājums, vai apčakrējam? Vai neapčakrējam? Apčakarēju, nesapratu. Un tad bija... Savēja iesapratīs, kā Kalniņģēs, man teiks. Ja? Tad bija dižais otrā muzikālā filma praktiski. Nu, tad kaut kas... Solis, jā, bet tā bija četri Baltika reklī, kur nerādīja. Man to aiztaisīt ciet, to programmu iedomājies, ka mēs spēlējām. Es atceros, ka mums uz Inter koncertzālē šī četri koncerti pēc kādas bija, viss izpārdos uz zāli, viss notiek. Un tad Latvija bija, tas vēl ir laiks, bija pēdējā dziesma, saprotu. Un tagad Johedi un katru vakaru sākās ļembas uz to dziesmu. Toreiz nedrīkstēja... Tajās kājās. Nu, nedrīkstēja tāks no krēsliem piecelties. Tas bija tas laiks, tas jau nebija tā kā šajos laikos. Pilnīgi nedrīkstēja? Nē, sēdēt kā čobim jāsēž. Ja? Koncertā sēž un aplaudē. Nu, nav kādu neko tur pa zāli, ko staigāt. Galvu klanīt pareju. Jā, nu tad tā. Mm-hmm. Tur bija studenti un viss kaut kas, un tad dziesma bija jau izgājis, kā arī saprata to vienu vārdu, un nekas jau vairāk, tikai tā Latvija. Nu, bet redz, mums jau ir Latvijas PSR, nav tādas Latvijas. Jā. Un tad pēdējā es redzu, tā situācija bija tāda, ka mums slēdz gaismārā, un tā publika, un bija jau sagatavojuši Bertas stāvēja apkārt, nu, tās milicijas vedamās mašīnas, kur ved projām huļigānus, tā teikt. Cintros pie koncertos, jā, tiešām. Jā, nevies viena, bet vairākas. Un es kā šodien atceros, ka kultūras ministrs toreiz Kaupuši stāvēja augšā uz to, tur, kur tagad tiek roga augšā, tur tajā daļā, jā. Uzlīdz metu šitā tajā, lai viņi neviens neredz, bet es jau to viņu pazīstu pa gabalu, jā. Un skatās, kas notiek, un viens atsūtīts, kas mums slēdz uz strālu laukā, lai mēs neiet otrreiz uz skatu. Tā vienā brīdī izrubīja. Jā, bet tie visi nāk uz skatu uz priekšā un grib klapēt, jā. Viņi jau par tiem trīs koncertiem sagatavojušies to ceturto koncertu un atveduši suņus un nolikuši, ka skatu stāv četri vilki. Pat ar suņiem. Suņi, reāli, fiziski, vilku, suņi. Nu, es saku, Kulako pasākums ir štrunt. Šito gadījumu jau daudz tik labi nezinu. Ja? Tie suņi nav trenēti uz pūli, viņi ir trenēti uz individu. Tie suņi raujās asociērā uz pie tās skatu uz malas klāt, ja? A tie studenti, kas tur ir nāk uz priekšu,
un tie suņi neko ko viņam nekož nemaz. Jā, tāpēc, ka tie, nu, vienkārši... Kam bija teksts šitai dziesmai? Kaspar arī. Kaspar, jā. Jā. Un... Nu, neko, nu, un pēc šitā viss cauri beidzās. Pusgadu tā kā pauzi. Man izsauca nāko divas dienas vēlāk uz kultūras ministriju vai nākšanu dienā pie kalpušas kabineti. Un tur pie vārdu vispār tik nevarēja kaut ko teikt vispār. Kas, ja? Ļoti skaidi. Notika, nedrīkst lietot Latvijas vārdu. Notika, nedrīkst, jā. Bet viņš tā arī saka. Skaidrs gadījā, nu mums ir Latvijas PSR, nu kāda Latvija? Ko tā, nu, tā īstumā, ko jūs tā? Dziesmā, nē, nu, bet vēl šim... Zilbējs neskā. Bet, nē, nu, nē, neielien, PSR, nu, tur neielien. Īstenībā tajā dziesmā gan nebija nekādas nodomas. Īstenībā tas stāsts bija pavisam vienkārši. Tikai tas vārds. Tas nē, tur bija ļoti vienkārši. Pirms tam bija tāda dziesma, man saucās Puķu naktis. Tā Puķu naktī bija pilsētā, pilsētā, tur kaut kas. Mēs vienmēr, ka braucam, piemēram, uz, teiksim, Liepājā, tad mēs braucam, Ventspilī. Es aizbraucu uz Cēsiem nederu. Jā, Balskā arī nederu. Tur būtu trīs jau vārds, tur tad dziesam arī smuku pēdējo uzspēlē, publika priecīgi. Kandavā, sabilē, visu baigi forši. Iebrauc Cēsijas, iebrauc Daugavu pilī, pļurkš. Preļus arī. Jā, Valmiera Azer, Cēsijas nedēļ. Jā, ka vienu. Nu, neko. Un tā nonācam pie slēdzēm, ka vajag vienu kopsaucēju. Nekādas, es nevaru... Tur nebija nekādu baigot. Tur nebija. Tieši tur nebija ne mazākā, jā? Un tieši tur, kur nebija... Tik acīm redzami, bet nebija. Tur, kur viss mazāk mēs bijām... Nu, tā neļauta, ka viņi ierakstīja to dziesmu. Viņai nebija ieraksts. Un, nu, tur bija... Un tad ko, pusgadu šluss? Nu, tad nu, pusgadu taisīt jaunu programmu, atjēdzieties. Un tad mēs iepirkām melnas drēbes un mēģinājām no jauno programmu. Mēs spēlējām tos krievus, ko mums darīt. Un tad mēs sapratām, ka tūlīt mēs pazaudēsim, ka mums nebūs vairs publikas. Nu, tas turpināsies. Un tad tas negāca. Melnas drēbes, kāpēc? Tad, kā, nu, lai mēs bijām skumji. O, jūs bijāt skumji? Tas ir tik moderni mūsdienās. Šodien jā, man ir citas asociācijas. Un tad sākās perestroika. Tad tu iemačīji Lācis. Nē, nu tad tur vēl pa vidām bija visas domāja. Krievijas lielā epopēja mēs braucām, ka mums aizgāja dziesmi pa Krieviju. Un tad domā. Jā, tā aizgāja domāja, un tas aizgāja pa visiem kanāliem. Tad Krievijas skan tik pat labi, ka domāja. Tur bija tik, atpazīstamība bija tik liela, ka, piemēram, nu man tur neviens nepazina, bet abas divas dziedātais, kurus uzskatīja pa laulāt pāri, kaut kādu iemeslu dēļ, ja viņam likās, ka duets noteikti jābūt prezentējušies. Tas bija tā, ka, ja tu eji, piemēram, pa Taškenti, tad tev ar būs pienesīs klāt viņiem. Nu, viņš atpazīst, viņš līmenis bija nenormāls. Un, to dziesmu... Strižīja kuponus no tā visa. Ko da? Tu strižīji kuponus no visa šīs lāpes. Strižīja, tā, grieži. Pīķis tev nāca no krievi. Jā. Nevis pīķis, bet... Mēs saprotam, strižīja kuponus. Strižīja kuponus nav pīķis, tas ir ar būs. Nē, nu... Nu, Krievijā ir tā, ļoti vienkārši. Ja tu vienreiz tev publika tur iemīli, tad tev mīli līdz, kamēr tev iznesa kājiem pa priekšu. Jā, tā izskatās priežot pēc viņa māksliniešiem šobrīd. Nu, jā, nu tur ir, tas ir garam. Nu, mēs 89. Gadā pieņēmu stingurs lēmumus, 90. Faktiski. Un tad ir Large Place. Jā. Jo. Tur bija, kurā brīdī tur bija diezgan ilglis. Lai tev nojaukt, tā teikt, timeline šajā stāstā, tad es viņu biju izdomājis īstenībā 81. Gadā. A, tev jau viņš tādēja? Jā, man viņš bija jau, zinu, es aizbraucu pie Viktora Kalniņa. Man liekas, bija pirmās imanta dienas, kaut kas tam līdzīgs. Es aizbraucu savu mašīnā pie Imkas, pie Balgā. Bet ne pie Imkas, bet pie Viktora. Bet pa ceļām skatāmies, johaidī. Pūļi dodās tajā virzienā, izrādās, ka imandienas, es neko nezināju vispār, ka tās tur, jā, viss tur iet, būs tur forši, viss hipi, savākšies vecajā kopā, vispār. Nu, lūk, mēs aizbraucam uz turienu, no turienas jau starp citas laika kaut kad klīst kaut kādu fotogrāfiju, kur mēs sēžam, viņš ar vienu no savām iepriekšējām sievām, un mēs esam ir divatā, tur sēžam, un tā lietas līk, reņķa laiks. Lūk, izrunājamies ar Viktoru, varētu rakstīt to gabalu un tā, un šitā te. Un tas sākās visu šie sūde, tur Latvija un tur visam pāriem lietām. Un tas palika otrā plānā un kaut kā nebija. Un tad, ja pa to vīdu es jau vanu, kad imans taisās rakstīt baletu Large Places. Un man ļoti nepatik šī doma, jo viņš jau noskatās.
Jā, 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 mēs jau pēc tā sarunā, jo mēs bijām visi kopā, es domāju, maica tāds, viņš man tagad, nu, tur pa kājām maisās ar šajā tēmā. Savāks tavu lašu plēsi. Jā, bet viņš neuzrakstīja kaut kādiem esmu dēļ toreiz, nezinu, kas tur bija, bija. Kad tu un tev, kurā brīdī tas impuls bija, nu, kad tomēr, nē, tad darām? Nē, tad 81. Un tad darāmais impuls bija 86. Gadā. 86. Kad es sapratu, ka nu patās, ir kaut kas pavēries, ka kaut kā vairs nav tā kontrola, mēs jau izlaidām vienu programmu ārā, kurā mums vairs nebija tas cenzūras līmenis, jau, nu, relatīvi, bet nu jau visādas tur man ar Macu Lēviču bija diezgan apšaubām trak tādi gabali, kur teksti bija pa Mussolīni, bet nu tur viņam bija tad saucās, man liekas, atvedi izrādi. Tur arī malta to Romeo un Džuljeta latviski, krieviski. Nu, bija tur diezgan visādas, mēs tur bišķiņ tur Maculmām bija kaut kāds laiks, ka mēs kaut ko tur darījām kopā. Nu tā, bet un tad es vienā brīdī sapratu, ka tas, un es aizgāju pie vecā čoma Kaspar Dimiter. Viņš teica, nebūs. Un viņš teica, nā. Šitie pa smagu. Tas nav man. Tāda teika tur un kaut kas tur tāds nav. Nu, es domāju, nu nav, nav. Nu, tad kas varētu būt? Kaspars jau bija ar Dievu tajā brīdī vai vēl? Kas viņš bija? Nē, viņš jau vajadzīgs solis tikko nesen. Tur bija, nē. Kaspari, es esmu uzrakstījis, entās diezens bija uz to brīdi. Bet, mēs, nu, tur viss bija forši, bet nu, šitas nav viņa, viņš saka. Nu, to viņš ne, nu, davai, neparakstīs. To es nerakstīšu, jā. Nu, labi, un tad es domāju, ka nav var. Ir. Ka nav Peters Zālīte. Ka nav, nē, un es Zālīti nepazinu. Nepazinu. Es nepazinu, viņi nemaz nezināju. Es zināju divus dzejoļus, es zināju par to, ka viņi tur, tas, par ko viņi tur te karogā norāvās, ja. Un to stabulnieku gabalu. Es sapratu, ka viņi tāda orientēta uz šo tēmu ir, nu, kaut kā. Nu, pilnīgs dulos, dabūju kaut kur viņas adresi, koordinātus, un aizbraucu pie viņas, pieklauju pie durvīm, un tā arī tiešā tekstā. Tiešā tekstā pateicu, vai viņi ir gatavi ar mani sadarboties šajā jautājumā. Tā apstulba, pilnīgi noteikti. Es teicu, ka es esmu pilnīgi duls, bet nu, sopa solim, bet viņa šausmīgi ātrā tempā viņa uzrakstīja. Apēram. Tu rakstīji muziķu ko ātrāk vai vispirms ne, ne, tekstu? Nē, nē, nē. Viņa iedeva man tekstu. Jā, un tad muziķu. Jā. Un es, es uzrakstīju visu, neizmainot nevienu vārdu tajā, ko viņa ir rakstījusi. No nevienu. Vien, pat ne kaut kādā ritmā. Nevienu, ne mazāko vispār, nevienu kupīnu. Tas vajag dīvaini, jo parasti jā, tad, jau... Tāpēc, kā tur bija... Mani pieredzi, ka komponisti maina kaut kādus tekstīgus. Saprot, gadījās. Nē, nu, es mainīju varbūt atkārtot kādu rindu. Mm. Un, protams, dabīgi, ja tur ir rakstīts atgriešanās vienreiz, tad es viņu ieliku varbūt 8 reizes. Bet tas nē, bet es neizmainīju nemaz struktūru un neko nedarīju. Cik jau rālegāt to uzrakstu? Pusotru mēnesi. Bet tev norāvu jumtu pavilties, tu jūti, ka viņš, nāk. Viņš tek, nu viņš nāk, nu tur nekā tu nevar, tu var stāvēt. Vai viņš krusts, vai es visu jūtu pats? Tur viss pats. Pats tapšos. Jā, viņš pat tu jau jūti, ka būs baigā jau. Neko nejūt. Nejūt? Nē. Nopietni. Uzrakstījāt un? Nu, tad, nē, nu tad, kad lēni, kad sāka jau kaut kā tā kā Rīgo atnāca un izdziedam un vēl kaut ko, tad jau bija jau kaut kāds gads 77. Nē, nu, es rakstīju faktiski 77. Es rakstīju, es atceros, ka es vēl vienā starplaikā aizdevu, tieši vasarā bija, ka bija tas slavenais gadījums, ka pie brīvas pieminekļa tur vācis uz cilvēkus kopā tur. Helsingi 86, un, tas laiks, jā. Tad es vēl noskatījos, nu, mēr es tik interesanti, kad viss, tā vārās apkārt un kaut kā tā, nu tad baigi tāda seriāla sajūta, jo vērās vaļā kaut kādi, mm-hmm. kaut kādi, es nezinu, augstāko spēku virzīt lietu, man grupa teikt, bet acīm redzot, tas arī iekļāvās tajā lielajā plānā, ko es nevadu, acīm redzot. Bet Lūriņu tu uzrunāji pats? Nu, lūk, un tad es meklēju visus savus, mēs lēnā garā sākām runāt, tad jau filharmonija bija gatava to tā kā laist. Filharmonija? Tas ir nāc kāds ar filharmoniju visu toreiz. Tad es dabūju tur... Finansējums bija no filharmonijas? Jā, jā. O. Un tad es dabūju vienmēr sakot to, kad un tad man tur mans čoms bija Uģis Rūķīts, tādreiz, kas tas tērps, vai prātīgos kosmiskos Star Wars, tur kaut kādas lietas, šūvu divatā, divatā, viņi uzšūvu visu to gabalu, divatā, nebija nevienas vairāk, tur bija simtiem metru tie garie, visi dejotāji, tie kram, nu tur pēc vēl. Nu lūk, un mēs kaut kādā brīdī sapratām, ka mūs var aizraut tomēr ciet,
Un tad mēs sākam tādu īpatnēju programmu. Tā arī bija tādas? Bija variants, jā. Un tad mēs sākam to saucamos tikšanās ar klausītājiem. Tad, nu, piemēram tā, nu, uz sarunā ģildē mazajā. Vakars tikšanās ar dzēnieci Māru Zālīti Zigmaru Liepiņu. Piedalās Igo. Viņš atnāk, mēs parunājam par to, ko mēs taisam. Igo nozied 2-3 dziesmas no tā gabā. Ah, ok. Aizbraucam uz turienu. Kur mēs sākam tādu kampaņu, ka nevar vairs apturēt. Mm-hmm. Nu, respektīvi, tā lieta aiziet. Un nav tā, kad aiziet tik vienkārši. Tad folkloristi, kas tajā laikā nu, bija stipri, tāda, nu, tā nacionāla noskaņotie tieties uz kā tu var. Jo. Nu, taču bija taču tā baigā pretdarbība. Mūsu nacionāla varona. Tas mūsu... ir folkloristi, tas ir nevis kaut kādi varas darboņi. Nē, nē, tieši ledi, jā. Epos un roks, nu kā tad. Nu kā tad tu šito kopā? Te var cūkot ar kaut kādu tur tādu gabalu tur, jā. Tur bija, tad bija, tad tur daudz ko nospēlē māru, kad viņi bija, nu, it kā tajā... Tā kā pieņemām no divām, nu, saprot tā kaut kā, ja, un, nu, ne, tas nebija, tas nav, tas šodien izstās vienkārši varbūt, bet, nu, tas nebija tik vienkārši, bet nebija arī tik sarežģīti, jo tas celiņš, viņš kaut kā, nu, kā krīviem ir tāds teicis, skaķers judroška. Bet tā kā tas aizgāja tev jumtu norādu, nebija prognozīgi. Tā dunē. Protams, ka nē. Nu, protams, ka nē. Nu, protams, tad to nē. Nu, mēs skatījāmies pirmizrāde, kas te būs. Un tad taču kabinēja tos koncerts klāt un lika papildus un papildus un papildus un papildus. Gājas, man ir... Tas bija ļoti jaudīgi tajā laikā. Nu, priekš tā laika. Vienkārši tā kā tiešām tas tagad notiek. Nu, jā, nu. Tas tā, bija... Bet ir jau vēl vēl interesantā lieta, kad... 89. Mums bija otrais 30, nu, bija 88. Gadā bija tas pirmais pūtiens, un tad 89. Gadā pašā sākumā vēlreiz atkārt. Visu laiku tas bija pilns. Es vispār to sēžu un zāles kopā manēžu. Tas, to šodien nekādu, nu, tas nav arī. Tu arī tā kā uzskati par savu, tā kā, nu, savu... Tādu. Es nezinu. Es vienmēr uzskatu par labāko to, ko es uzrakstīju vakar. Pēdējo. Bet paklausies, tu sāki, nu, tu uzrakstīji. Nu, šitas, viņš ārā no saprotamā, nu, viņš neiet tādā, neierakstā. Nu, parīs domās katedrāls, tāpēc. Jā, tas noteikti. Man ir, es teiktu, ka tu vajag grūti pateikt vai atšķirības. Tu parīs domās katedrāli rakstīt sēdē parīzē, tai katedrālē? Es iztaigāju šim. Nu, bet sēdē tā kā... Rakstīšana. Nē, es vairāk, tā, ja, bet tas paradoks ir, bet zini, kas ir paradoks? Tas skaistais paradoks ir tāds, ka Parīzes Dienas katedrālēs piedāvēja rakstīt Mārei. Viņa ne. Un tad viņa pateica, ka viņai tur nekā nav, jo tur ir tikai viens mīls trīs stūrs un apraksts par arhitektūru. Un tur kā Dimitars parakstīja. A, viņam tas ir okei. Okay. Jā, saprotot. No, tu labi pie Dievu tomēr. Bet tu biji ļoti bēdīgs, ka viņa nodega. Tu kaut kur Facebookā rakstīji. Man bija skumīgs prāts. Jā, tas bet tā kā es, kaut kas tavs jau. Man, jā, man, es sajūtu kaut kā, es saprotu, ka tā ir viss pasakta un ego, tas ego, ja? Jā. Ir izdomājis, protams, to story. Bet tā mums jau nav tieši tā, kā viņš rakstīja, mums jau tas fināls ir citādāks. Mums jau nav tā kā grāmatā un mēs ilgstoši domājam, kā savus varoņus nogalināt. Tas jau nebija tā, kad... Tad mēs sēdējām manā pirtī, tur, kur es rakstīju Pitragā toreiz, un es veselu dienu sēdējām, tur bija varianti. Kaki vēl bija? Jā, kā, nu, kā dabūt, kā dabūt, kā dabūt frologu ar zemi, ja? Jo tāpēc, kad jautājums ir tāds, kad ka mums nedara tāds, kā grāmatā tur kaut kāds meklēt. Mums ir kaut kāds pārāk. Man vēl bija jautājums attiecībā uz Lāčplēsi. Tu teici, tu rakstīji apmēram pusotru mēnesi. Tas ir ko nejuti, vienkārši rakstīji. Bet man liekas, jā, bet man liekas, tur ir viena īpašība, kas tev ir vismaz ar Čaikovski kopīga. Katreiz, kad viņš rakstīja, viņš raudāja. Es arī. Tu taču arī esi raudulis pie saviem darbiem. Es esmu sentimentāls. Ne? Viņa gabala, jā? Es pat šorīt paklausījos to pēdējo zarkanā meža seriālā, ko Gins grāvēl. Jā. Bāc, no... Tu tā kā uzreiz uzsit asari. Oi! Es vienmēr kausie nenošaus. Jā!
Bet, nu, bet... Nu, pie kādiem gabaliem tu vēl esi raudājis? Ak, nu? Dievs, daudziem. Es vispār vairāk raudu nekā... Man tā patīk. Man sapsīt vispār, es esmu mēlnā humora cilvēks. Pilnīgi. Es tāpēc gribēju teikt, jā. Tu esi tomēr tāds, zinām, vairāk cīnisks diezgan, ja? Es esmu absolūts, jā. Jā. Bet, un tāpat laikā tā otrā paradoks pus, ar to visu jūtību. Jā, bet tā tas dzīvē ir, jo tāpēc, ka, nu, tāpēc, ka es vienmēr reiķinu, ka cilvēki ir lietas, ko es nemāku un nevaru. Un es tur nemaz nemēģinu jaukties iekšā, es tur nepiedalos, ja? Bet ir lietas, ko es kas man ir Dieva dots, un tas ir viens laikam acīm redzot melodijas rakstīšana ar saskaņā ar tekstu, kaut kādā tādā jušanas formā. Es nevaru patiek. Bet tev vajag vispirms tekstu, man vajag tekstu, jā. Jā, man bieži, teiksim, ar Lāci, ka mēs putveņus rakstījām, vai Oņēginu, viņš gāja bišķi pa priekšu, viņš uzraksta muzičku un pēc jā, tam nē. Tikai teksts nāk teksts, jā. Un tāpēc es esmu diezgan cimpirlīgs par tekstu. Jo man... Tev vajag lai tas nē, teksts? Nē, es nevaru apgalvot, ka es neesmu rakstījis. Nē, man ir vesels čupa dziesmas rakstītas otrādi. Ā, ir tomēr. Viss tās dziesmas, 80. Gadot, tās ir viss, tur tiem, tas pats vēl ir laiks, visi ceļojumi, viss tās dziesmas ir rakstītas otrādi. Jā, tā varētu būt. Jā. Tāpēc, ka tas saucās, tas paņēmiens saucās tā kā hitmaker. Tu pa priekšu uzraksti melēdīju, ka tu te tas grauds jau ir iekšā, un tad tu piemeklē to tekstu klāt tā, lai viņš to iedod, jā, bet kopš... Zainieks klausās tavu muziķku un viņam rodas... Jā, bet es tagad jau labi laiku, nu, es jau no tiem laikiem neesmu rakstījis nevienu gabalu. Tu jau no kāda 86. Gada man ir tikai vairs... Nu, bet runājot par to melno humoru, es saprotu, es baigi labi atrāvies ar šito Rufo un Fredi kopā. Nu jā, nu. Nu jā. Bet tu īstenībā viņa jau... Tas bija tas, kur tu ieliki savu sirdu un dvēseli iekšā. Viņa radās lielā mērā tieši tāpēc, ka tā man bija kontrā izpausme. Raudāšanai tie klavierē. Jā, nekas man nav sagādājis tik daudz priekā uzrakstīt tās bezkaunīgās dziesmas ar zeibot vārdiem. Tagad atgriežamies pie tavu jautājumu par to administratīvo liepiņu, ja? Nē, labāk par vēl no humoru parunājumu. Nē, ko nu vairs? Nē. Tu, šis bija interesanti, jo sākās pēc Lāča plēša, tu pēkšņi sāc iet biznesā šovim peks. Jā, nu, jā. Jā, tu bet... Tu špiķi ar Lāča plēša saptālnī. Kur tev problēma? Es tev pateikšu, man bija kaut kāda ļoti perfekta aizējošā vilciena sajūta. Kad tu stāv uz peronu un... Tu redzi to sarkano lampiņu, kas ir pie pēdējā vagona, kad viņš iet projām, un tu vairs viņu nevar panākt, bet varbūt, ka tu vēl var paspēt iekāpt. Ķip ar muziķu, ko es vairs nenopelnu. Tāpēc, kad es sajūtu, pirmais, kad es esmu pa vecu, sajūtu to 90. Gadā. Vecā roka zvaigzne. Jā, es negribu tāds būt. Mm-hmm. Tātad, respektīvi, piedzima otrais bērns mums, Jānis. Un Mirdz kategoriski izvēlējās palikt bērniem mājās. Viņa vairs... Un tev jāpelna nauda. Viņa pateica, ka viss punkts ir arī tās stāsts beidzās. Veķīt nes naudu mājās, mamutu tā kā. Nē, nu, ko tur nes mājās? Nu, kaut kā dzīvojam nu, tajā brīdī. Nu, un 90. Gadu bija ļoti drūms laiks. Es domāju, visiem... Kas tie bija pa bandītiem, ar ko tu tur sameties? Nu, pagaļ, jau man tev vispār... Pastāsti, nu, pastāsti. Nu, tā jā, es izdomāju, īstenībā bišķi ātrāk, tāpēc, kad, nu, tur atkal, saprot, tā dzīve ir tik gara, jā, kad nevar to, jums tas raidījums būs 7 stundas. Nu, es tā skatos, ka mēs nonāksim līdz mūsdienām vēl pēc 3 stundām. Tur īstenībā bija šausmīgi vienkārši. Tam visam apakšā jāskatās, tur ir, saprot, visādi slāņi. Viens no tiem slāņiem ir tāds, ka Pauls kļuva kultūras ministru. Tajā laikā. Gādi es varu kļūdīties, bet tas ļoti no svara, jo viņš, principā, viņam bija liels dziļš plāns, kā likvidēt filharmoniju. O, jā? Jā. Kāpēc? Jā, nu, viņš bija likvidātors, jā, nu, viņš likvidēja no, teātri, un tad tur jaunāts, tur, jā, nu, tur jau viņam bija ko likvidēt, un simfonisko, un tur... Kāpēc tu domā, ka viņam bija tāds, jā? Tāpēc, ka viņš materializējās tādā formā, kad tos estrādes ansambļus saucamās, jo toreiz viņam bija trīs, bija arī tip-top stabulniekam, Un tur bija Eolik, un tur bija arī mēs. O, tas bija 80. Sākums. Tās bija pašas beigas. Tur jau tie ansambļi visi bija. Un tad nāca pēc brīdis, kad to vajadzētu likvidēt. Vajag nodalīt to filharmonijā to daļu,
tas vestradņikus nodalīt no tiem vieniem. Tā bija pirmā likvidācijas fāze. Pirmā fāze, pēc tam bija otrā fāze. Bet cik, kur? Kāpēc? Nu, patikšanā, nepatikšanā, nu, es man jau tie grūti pateikt. Nu, tad tev jāsauc Paulu uz interviju un prast viņam, kāpēc viņš to darīja. Nu, es domāju, tomēr no iekšpuses var labāk redzēt, jo zinu, ka mājās viss nenormāli ērrojas. Bet tas viss aiztīts ar aparatūru kaut kādā veidā. Jo tiem filharmonijā drusku, toreiz aparatūra tā bija zelta vērtība. Jā, bija, nu, tā kā... Nu, tu nevar tā aiziet un nopirkt uz veikalu, kā šodien. Jums maldā, tā kā pirka filharmonija aparatūra? Jā, mums bija filharmonijas aparatūra. Un ja likvidēt filharmoniju, kur tā aparatūra ietu? Likvidējot šo filharmoniju, to aparatūru mēs varējam savākt. Privatizēt. Da, nu nopietni. Pilnīgi nopietni. Un es to filharmoniju taisot šovimpekst, un izmantojot to brīdi, ka Pauls grib likvidēt to pasākumu, es to visu savāc pie sevis. Tādēļ jādu uztaisīt studiju. Ierakst no, studiju, ar ko mēs ierakstījām pirmo Latvijas. Tā brīdī nebija Latvijā nevienas studijas. Nē. Mēs sākām, papriekš mums bija vispār aparatūra. Nu, un tad lēna doma risinās, un ko darīt tālāk. Nu, lūk, un tad radās tas šovimpeks, kas it kā bija nu, tā kā filharmonijas tā atdalītā daļa no tās... No tās Tās filharmonijas saucamās vieglās daļas. Ja? Uzreiz pa direktoru. Nu, nē, pa īpašnieku. Pa īpašnieku. Mēs bijām divi. Es un Saša Birmanis. Man tas man ir... Tādu nezinu. Tas nav svarīgi. Svarīgi ir uzvārds. Klāvi. Jā. Ok. Nu, nu, un es jau abi trenējies pa Krieviju braukdams. Ticiet man. Es zināju ļoti daudz par to, kā rodās nauda koncertdzīvē un... Ja par to stāstīt, es varētu vēl tur atgriezties apakaļ, ja mēs interesēsies, jums izstāstīšu, kā... Jā, mēs varētu atsevišķu sesiju par kā naudu. Kā cietumos nonāk cilvēki par to, kā tirgo kreisās biļetes, un tā tur ir forši. Jā. Kā nodevēji strādā, tā kā Alu Pugačovu, piemēram. Un tā, nu, tur ko, ir... ko no šitās vietas pa padrobņi lūdzu? Nu, pa, kā tais kreisos koncerts, nu, tā, tā ka falsās biļetes uztais. Nu. Nu. Nu, piemēram... Kuras neiet caur valsts un koncerts tikam ir notiek? Piemēram, brauc uz koncertiem, tais, ka, ja viņai nemaksā $1000, vai nu cik tur pa koncertu, viņi nebrauc. Nu, Simferopolu, piemēram. Nu, tad vīri, ko dar, viņi uztais falsās rindas un pārdod falsās biļetes, nu, kā kešā var samaksāt tā, lai naudu. Un tā, lēnā garā, tāpēc tam saucamā trojka trietā, tas falšās biļetes, kas it kā skaitās nepārdotas, sadedzina ar vienu gājienu, kur grāmatu vedas direktors un kas sēž kopā un uztais aktu, ka biļetes ir sadedzinātas. Toreiz nebija tāds elektroniskās, ka tagad. Tur bija pasaknīšana. Nu, vajadzēja nepārdotas biļetes, bija jānorakst. Biļete ir nauda. Jā, biļete ir nauda. Viņi sadedzināja, bet īstenībā pa tām vietā bija falšās biļetes un tās izmaksāja viņai ārā kā keša. Iesakot, nonāk tiesa. Ja tiesā filharmonijas, tās filharmonijas direktori, bet tā, tie, tas saucās par pažaru. Tiesa iesaukt muzikantu vidē bija zgarela na pažaru, sadega ugunsgrēkā. Un, respektīvi, tiesā iesauca Alpa liecinieku, kad, vai viņi ir piedalīsies koncertā, kurā ir nepārdotas biļetes bijušas. Tāpēc skatās, kad ir nu, trīs rīnci bijuši tukšas vai četras. Un viņi pateica, ko jūs domājat, manās koncertos tukšu vietu nav. Jūs vēl te prodāt. Un tas žeks iesēdās uz 10 gadiem. Ārprāt. Tas bija klasisks tiesas, kurās... Nu, tev Čovimpeks ir nodarbojas Nu, tāpēc es biju iemācījies... Ļoti... Kā to darīt, vai ne? Nu, daudz ko es biju iemācījies. Ne tikai tā, kā to darīt, kur var norauties, kādi kreisie koncerti, kur ir noliktavs, kur kurpus var nopirkt Čeļabinskā. Kur nāk no Japānas preces. Cik interesanta dzīve. Tur ir daudz, kas bija. Nu, labi, un Čovimpeks aizgāja arī koncertu turnējus sākāt rīt. Nē, mēs nekādas turnējus netaisām. Mēs bijām jau promoteri, nu, tā kā organizētāji. Tā kā producenti? Jā, jā, jā. A, kas bija pirmais, ko jā, mums noproducējās? Mums taču bija divi mešparki, šitas te brīnums no Modern Talking atbrauc uz Rīgu. Molens? Jā, un bija divi izpārdot mešparki. Rubļos, bet tam mēs bijām noslēguši līgumu pa summu, jo viņi domāja, ka viņi nekad mūžā to nepārdos, bet tad tas viņa menedžers bija tik nelaimīgs, ka viņš ieraudzīja to pilno lielo mešu orkestrātu. Divu koncertu viņš ir pa kaut kādam kafejkam pārdevs, un mēs naudiem, maisiem sagrābjam to naudu. Nu, rubļus tur sūdu. Lūk, un tad ir ievas jautājums par tiem, tikko jums jūs grābjat naudu kaudzītēm, tā uzrodas bandīti, vai ne? Exactly, exactly. Un tad pēc tam vienmēr, protams, ka dabīgi bija klāt tie, un tad tur bija jau
Vai, tur visādi gāja. Tas bija viens raips laiks. Nu, es laidos pašās beigās. Kā tu tiki ārā no turienes? Kā es no aizmūk. Turienes var tik ārā? Es vienkārši atbraucu. Tu nebraucu uz Meksiku. Nu, kā var izbraukt? Nē, nu, mēs jau nebijām neko nenozaguši. Ne, tas viss bija legāli. Bet, bet Džeki sāk lēni mūs tā kā gribēt apsargāt. Un kas bija tajā laikā nu, jums. Moderni. Tu sapratīji, te ir problēmas. Sāk. Nu, tur nav labi. Jā. Un, tur, bija tād, nu, tur bija Haritona un viši tāds. Es, nebija labi. Skaidrs, jo viņiem ir baigais ņuks, kur ir nauda. Jo man Šmidre Pēteris stāstīja, ka viņiem kā reiz bandīti pārdeva to biznesu ar to visu nu, Baltkomu. Jo viņi nesaprot, kur tajos vados ir piķis. Reāli, te nav piķi, te ir tikai vārdi. Tur viņi redz, te ir piķis, viss skatījā, tāpēc ejam. Te ir tīra nauda, biļeti ir nauda. Viss tev jāsaprot, ka tur, nu, tur gāja vaļā briesmi, tur brauc. Tāpēc man bija baigi izdevīgi, kad man Saša Birmans, kas man bija partneris, mums bija tā kā pat diviem piedrēja. Viņš jau bija, kas paņēma to sitienu uz... Viņš jau mācēja, ja viņiem tur... Tad, bet tu arī savu daļu viņam pārdevi tagā? Ai, tad toreiz vēl nekādas tur daļas nebija. Vienkārši. Strunc mēs sadalījām. Es savācu kaut ko atkal no tās apartūras, uztaisīju to studiju vēlreiz, kas saucās L&M studiju, Moritz kopā Juru, un tas viss atstāja viņam, un izgāja ārā no tā, un sveikus redzēšanos. Laimīgs. Un laimīgs, kas man nevajag it neko. Nu, bet tas Birmans arī palika dzīvos, kā es saprotu. Viņš jau viņš pēc tam izkruķējās, turpat bija tāds stāsts, kad šito vēl stāstīt. Tur bija tāds Igors Popovs, kam piederēja pirmā Volvo kompānija šeit. Tas pārdēja Volvo. Viņam bija 28 gadi. Savu dzimšanas dienu viņš svinēja uz kuģi Teresa Ševčenko, apbraucot no Odesas uz Rīgu. Kā es varētu saprast, tas nozīmē apkārt absolūti visai Eiropai. Līdz pat Rīgai, es jau Ausaka Lielā, praktiski es aizbraucu savu dzīvokli manē mājā tajā laikā. Viņam bija 28 gadi, viskai līdzīgi pie Spānijas mēs atsvinējām viņu dzimšanas dienu. Kuģī bija apmēram aizņemts labākā gadījumā 50% vietu, jo apakšējos stāvos neviens neturēja, visi dzīvoja tikai pa augšu. Viņš maksāja pilnīgi par visu. Es gulēju, mēs ar Mirdzu bijām 103. Numurā. Viņš mums gan piedāvāja uz tiem luksiem iet, bet mēs negājām. 101. Numurā gulēja Haritonovs un kā tur viņi sauca? Vai es aizmirsu viņam uz... Iesāp, nav svarīgi. Izsakot, mums bija galva pret galvu, mēs gulējām, nu tā varētu teikt, vidū mums bija tāda kokas finiera siena. Mēs kā trīt gājām ārā no numuru, no viņa skatījās, un viņam bija tas Haritonam bija riktīgs vilkats. Viņš bija, nu, joprojām ir. Jā, nu tāds, jā, un kā tu mazo perdēlu saucies aizmirst, bet nu, vien nav svarīgi. Un 28 dienas šitā. Tu izēji ārā un katru dienu es ar viņiem kopā. Un tie visi to popo paņēja. Un arī jākomunicē. Nu, tu ne, tā komunikācija ir tāda dīvaina. Tas ir tas gadījums, kad labāk neskatīties acīs. Ja? Nu, es tev to nevaru tik viegli aprakstīt, bet uz tās kuģa bija. Visi šī brīža zināmie Krievu zvaigznes, kas tur bija. Mm. Viņš bija savācis visu par visu maksāju. Svētais tēvs mūs pavadīja gan izbraucot no Rīgas, gan Rotterdamā. Sagaidot pie ostas, gan arī Rīgā sagaidot. Dievs, tas ir tiešām. Un tur bija viss, es slavenies, es modis mākslinieks viens. Man tad būtu jāprasa Mirdzai atgādināt, kā tie uzvārdi. Viņi atcerās, neturās prātā. Krievu droši. Krievu. Tur no visiem Latvijas tur mēs bijām divi. Zaicevs. Jo viņš ņēma tikai visus superstārus no Krievijas tajā laikā. Viņš pa visu maksāja. Nu, tas viņam atriebās pēc tam beigās, jo otrā gājienā bija jau šaušanos uz tā kuģi. Tā jā? Padzīvoja. Nu jā, tu viņam pēc tam viss viņa Volvo. Nu, tad nu jā. Labi, no šovim peks aizlaidies, redzās dižā domā SVK radio. Jā, nu tas sākās tāpēc, ka man bija tā studija. Un vienā brīdī sēžot studijā, tu saproti, ka kas atšķirās studija no radio. Tikai to, ka studijai galā ir raidītājs un antena. Atpiek pielikt antenu tikai. Jā, jūs to pielikāt. Un tad ieradās no tā laika augstākās padoms. Viens Džeks aizmirs uzvārdu tagad uz sitienu un teica, klausies, mums ir tāda problēma.
Tas bija pēc 4. maija, viņš teica, kā gadījumā mums te tagad sūda kaut kāds sākās. Mums vajag vienu rezervu studiju, kas var raidīt gadījumā, ja to noklāj, tad mums ir vēl viena vieta, no kurienes var kaut ko darīt. Es visu kādu problēmu. Bet nekas nerealizējās no tā viss, bet tā doma te palika. Nu, un tad bija tāds klubs 21. Jā, atceros. Kurā man uzaicināja politiķi. Tur bija tā, 7 no kultūras, 7 no biznesa un 7 no politikas. Pie manis atnāca Jānis Krūmiņš un... Gūgas droši? Nē, un atnāca Bērziņš, tagadējais NATO, viņš ir, vai ne, vai kas tur ir, nezinu, sūtnes, nu, ne, nav svarīgi. Indulis Bērziņš, jā. Un teicu, okay, ka viņi man arī uzaicina tajā pasākumā kopā, ka tā ideja ir tāda, ka tur kultūrai vajadzīgs ir biznesa pabalsts, un politiķiem vai kultūras pabalsts, nu, tā kā propagandas izpratnē, un tad tālāk, un tā lietai būtu tā kā jākus, tas tā būs forša ideja. Saka, kāpēc ne? Un tā es nonācu klubā 21 pie dibinātājiem, kurā es parakstīju papīru, kad es šī iestāde nekad nedibinās politisko partiju. Tas tā vienkārši prieš vēlāk teksts. Bet viņi jau bija partijās. Nē, viņi bija klubs 21, nebija nekāda partija. Neviens, nebija vēl Latvijas sveša. Nebija vēl vispār nekādu partiju vispār. Tā vēl bija, tas ir 90. Gads kādas partijas. 91. Lūk. Nu, un tad gāja vaļā Krievijā tas lielais ļembas, ka tas viens rādio palika no Norvēģis, kas raidī tikai, un es klausos, nu, ne, nu tā ir štēla, tur kaut kas ir. Nu, tur kaut kas ir vispār, ja? Vai nu, mūzika un kaut kā visu tādu aktuālās lietas, ziņas un tā tālāk, bet jēga jau nekāda, bet nu, tik saprot, ka tas ir baigi porši. Nu, lūk, un sākam mēģināt tur koziolu, nu, kaut ko tur vēl taisīt, un iepirka to tornu vai Āgenskalnu tirgu. Tur to, jo nu, varētu kaut ko tur raidīt, nu, tā kā kaut kas, bet naudas te nav, nav naudas, un ka nav naudas, tu saproti, nu, nekā nav. Nu, lūk, un tad parādījās tāds vīrs uzvārdā Gobiņš, kurš, nu, zināmām, tagad Gobiņam ir, liekas, tēva brālis vai kaut kas tam līdz, bet viņš bija viens no večiem, kas ir strādājis NASA, Amerikā, nu, no tādiem super gudriem večiem, viņš dzīvēja Minhenetē, liekā. Un kaut kādā veidā viņš bija saistīts ar SVH pirmsākumiem. Īsakot tajā klubā, ka tas Koziols nevarēja safīrēt štēlus un negāja tā nauda, tur negāja tās lietas. Tas Gobiņš man pienāk klāt, klausies, viņš saka, bet tu gribi rādio taisīt. Viņš saka, nu jā, bet mums tiek galīga nauda, kādā jēgā nav. Es zinu cilvēku, kuram tas varētu interesēt, kuram tas notikti vajadzīgs. Tā tur nonāca pie Gobiņa. Un tad vienā naktī zvanis atskana, protams, kaut gan nelaikāk, es nezinu, kaut kādās tur 12.1. Naktī. Nu, un tad viens vārds būtu jāsaka tāds, nu, nekvalificējams šeit, bet izmantosim vārdu bļeģi. Šeit var. Izmantosim vārdu bļeģi. Kipa bļeģi, Zigmar, vari uztaisīt radio vai nevar? Tieši precīzi tavs teksts, bet tu to teici. Es to teicu. un tad... Un, vai nē, vai tu esi gatavs mani ņemt par partneri? Doļā. Es teicu, jā. Varbūt. Tu varētu braukt. Es saku, protams, ka var. Paņēm savu veco Opeli, kas, kuram riteņi šķīrās priekšā nākošā dienā, brauc. Opeli bija tā nelēma, viņam kaut kas priekšā bija tā, ka riteņi atšķīra šitās. Nestāvēja tā, bet viņa tā. Tam bija tāds second hand, desmitā roka. Desmitā apmēram, hand. Ja? Dīvāna veida Opeli, kurš praktiski jukus ceļ man prāt ārā. Ja? Es aizbraucu uz to, viņa tas SVH, tas... Centrālais birojs bija Ernests Biržnieku upīšu ielā Jūrmalā un iebrauc iekšā, nu, tur rietumi. Tu jau, Džeki, citā levelā dzīvoja. Apgaismot sēta un viss, un tad pasauli rūpumā, un tāda. Es ar to normāls savu riepstu, pusjukušo Opeli ierivulēju, tas gulbs skatās, viņš teica, kas tas pa krānu, ko tu brauc, ja? Es teicu, tas ir Opelis, vai ne? Nu, labi, nāc augšā, viņš saka, viņš nāk augšā uzēja pie viņa tajā kabinetā. Viņš saka, nu, forši tā. Mēs varam? Jā, taisīsim. Nu, cik tev vajag? Es teicu, es toču nezinu. Es saku, nu... Es teicu, vajag, bet nezinu, cik... Es uz ātro saku, es saku,
Es tevi droņi ieķinu, ka 300 tūkstoši dolāru apmēram vai kaut ko tā. Es teicu, apmēram 10 reizes par daudz. Es saku, ka, nu, ka 300 tūkstoši dolāru varētu būt pilnīgi absolūti. Man tagad dāvē ņem limonu. Nu, es esmu atvilkts, es tieši tev uzreiz pašlaik neizvilkts. bet, principā, nu, ok, taisam. Nu, vēl tikai vajag valdes sanāks un vien. Ka pielēma, ka tas būs viena struktūra vienība. Es kā... Tagad sanāk tā struktūra vienība tagad kopā. Tur visi tie vadītāji, tur Barokovs, Lokenbachs un Talbergs un Lūbs. Un vēl tur strīp, direktoru galā. Nu, tagad apspriež jautājumu, ko darīs taisīs radio un netaisīs radio. Bet tu esi klāt, tur kā nu, jā, prezentē es klāt, ideja. Jā, nu, tagad jūs prezentē, ko? Nu, es visi izfangu pilnīgi no pirksta izzīst stāsts, nu, kā būs un ko jādara. Īstenībā es neko nezinu, faktiski. Būtībā. Pilnīgi absolūta improvizācija. Un džeki, bet un tā nauda ir liela. Nu, tu iedomies ārprāt, tajā laikā tā nauda ir milzīga. Tas ir šodien tikai 3 miljoni. Toreiz jau labi arī grozījās tā nauda. Tur arī visādi uz to lietu var pastīties, bet nu vienalga. Un īsti sakot, nu tagad pēc spriež, nu vajadzētu esi vienu. Talbergs saka, viņš saka, Ainar, viņš ir nevajag mums to rādījā. Viņš saka, kāpēc? Viņš saka, nu padomā, nu iedomies, tu redzi, Tāds labi iededzis brūns peldētājs, pat trasi 50 metrīgajā distancē, peld, viņš teica. Viņam uz mugurta krekliņam ir rakstīts SVH. Un tad viņam pašās beigās pirms finiša piekabina akmeni klāt pie kājiem, uz kur rakstīts radio, un viņš visu aizpeld garām, un viņš nogrimst. Ja? Tu tādu gribi mūsu likteni? Es viņam saku, nē, klausies, tev nav pilnīga taisnība, iedomājies aizbergu. Uz tā aizberga ir rakstīts SVH, un augšā ir rakstīts Maskavien SVH radio. Tas aizbergs nogrims uz karodziņš paliek. un man vārdi bija pravietis. Cik skaisti līdzībās. Mana vārda, ko? Tas sākuma posmā ir pa 300 štukām, cipu. Jā. Un tā vārda izrādījās taisnība? Un man vārdi... Viņi tagad, tā vai uztaisa. Un uztaisīja ar. Un naudas nav. Nemaz. Nu, pagaidu tos 300 štukas jau. Nu, to nē, nu, to mēs, pa to mēs iepērkam Roden Švarts Rā, aizbrauc uz Vāciju, nopērk pilnīgi visu tur. Bet viņi tev uzreiz iedeva kaut kādu doļu, ja nebija liela, tu pēc tam nopērk Jā, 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 man tur jāatvēlē 10% un tad no tās daudzuma un iedeva mašīnu, un tas interesantākais, ka man iedeva arī mobilo telefonu. Wow. Zini, tādu kasti, tā kā radiotors tādu. Es atceros Žagars kādreiz nācās tādu koperīti. Un, tagad, un arī nopirkt man Volkswagen jaunu vāģi. Es sapratu, ar... Bet kā darba vāģi? Jā, kā darba. Nu, bet kādu no sarpību. Nu, es jau opelšķi projām. Man ir mašīna, un es jūtos laimīgs. Es domāju, johaidi, nu mašīna ir un vai labi. Bet arī birojas kaut kādu, arī jau? Nē, nu biroja pašiem bija jāmeklē, nav tevi ir, nu meklē. Tā mēs čak ielā atradām kaut kādu dzīvokli vienu tādu, kurā mēs sameklēju pirmos darbiniekus. Sameklēju arī divus žeks, kurus, kas man ir vajadzīgi, nu, respektīvi Šipkevits un Krūmiņš. Kāda viņa uztanov, ko viņi grib no tā radio? Viņi, nu, viņi tā, reklamē domāju, visu laiku vai kā? Viņi toreiz mēģināja saprast mediju, kā iespējams savu propagandas avotu. Ņemot vērā, ka viņi pirka pārdevu, tur gāja kuģinies visām šteliem, ka viņiem ir, nu, tā kā respektīvi, ka viņiem nekas viņas propagandē. Bīdam bet viņš tā bija, nostrādāja vai tā, tas brīdī, nostrādāja, un tas aizgāja viss kļošā. Bet tajā brīdī arī nebija neviena privātā radio vēl? Nē, nebija, ne. Tas pirmais. Jā, jā. Jā. Ne, nu, bija kāds... tas radio divi, kaut kāds tur bija vēlēnām, bet tas viņš kaut kā tur, viņš tur gāja, nē, viņš gāja kā asociēts kaut kā, es neatceros, es tev nevaru pateikt, nu, labi. Bet tā pilna programma mēs bijām pirmie. Nu, bet tu sajūties baigi labi. Fiziski pirms nebija pirmais. Ne. Mašīna normāla, visas lietas. Tu sajūties bišķiņ apjūtis, jo tev neko, nu, fīk viņi zin, kā taisīt jaunu radio. Nē, bet jautājums, nu, bija kaut kāds brīdis, ka tu nožēloji. Imagination, jā, tu strādā, jā, nu, saproti. Davai, Džeki, teica, davai, taisam iepiešķi. Nē, nu, tas ir iespējams, tas ir arī, tas ir... Tas laiks, vai ne? Tas ir iespējams tikai tad. Bet bija kaut kāds brīdis, kad tu tā apsēdies, bļāviens, ko es daru? Nē, nekad. Nošaus vienā brīdī. Nē, nebija, nē. Nē. Tas nav manā nebija, dabā, nē. Nebija, ka nošaus vienā brīdī. Nekad mūžā. Nē, nē, tas nav manā... Nē, man bija skatīt, nē, mēs maucam. Labi, tagad man ir jautājums. Kāpēc tu mums pameti? Kāpēc Ievu Adams vajadzēja? Es pārdevu, nevis pameti.
Tu mums tu saproti, mēs visi jūtām, ja tu redzētu pēc tam, droši vien tu redzēji, ja, kā izskatījās pēc tam. Pēc tam bija tā, ka cilvēki klīst pa gaiteņiem kā spoki. Tā ja, domāju, tā, es biju 15 gadus novilēju. Jā, mēs tos jaunos īpašnieks nekad vispār viņus neredzēju. Upa un Fredis bija tava ideja? Viņi radās, jā. Bet tad tomēr, bija baigais trūks. Viņi tomēr radās dabiskā veidā, faktiski. Viņi vienkārši no gara laika sanāca kopā šad tad. Un tad noķēra to, ka tas vispār strādā. Nu tā kaut kā. Un tad jau... Tas ir viss. Tev tas ir to izdomāju, visu principā, kādu, ko mēs nē, vajag, nu, nav, tas vajag. Nē, es nevarētu sist tev uz plecu un tiek, es visu izdomāju. Ne, pavisam nedaudz, ko izdomāju arī Šipkevics un daudz visādas lietas. Šipkevics bija tā kā vietnieks? Viņš bija programma direktors. Tā, sauksim to tā. Ja, bet tās lietas notika nu, procesā, jo tur priekš Mielovs tur mēģināt to rīt programmu vadīt. Un es radio izšķir viss panākumi ir tikai rīt programmu. Tādā izpratnē, ja, jo pārējais viss ir, jā, pārējais viss aiziet līdzi, ja rīt programma ir rīt programma. Ja rīt programmas nav, viss tu nevar uzcelt radio ar dienas programmu. Bet sāk iet uz leitu, tad, kad Dievu uzveicināja par geišu? Nē, nu tas bija atkal cits stāsts. Tā bija arī tava ideja? Nē, tā bija, man liekas, Jāņa ideja toreiz. Tas bija Šipkevicam. Tā bija mana ideja īstenībā. Es nācu no pilnīgi cita rādio. Nē, paklausies. Zini, kā tas bija? Es vienkārši piezinīties. Labdien, kurš jums te ir galvenais? Un teicu, nu Šipkevics, savīmojiet mani. Jā. Un es saku, labdien, es gribu strādāt radio SVH. Viņš teica, kas jūs tāda esat? Es saku, nu es strādāju kaut kādu radio piku, es gribu strādāt radio. Nu, ko jūs tagad darat, meitenīte? Strādāju radio Jūrmalu. Nu, tad turpiniet tur strādāt. Nē, tur nav klausītāji. Viņš teica, ok, nu atnāciet tur pēc nedēļas, man ir 10 minūtes. Es atnācu. Bet tas teica, jau tā, tas notiek. Un tāds arī notiek. Un vienkārši vienā brīdī es teicu, nu, kā viņš, es domāju, ka es strādāšu par DJ, saproti. Un viņš man prasa, nu, bet kāds raidījums? Es tā, nu, par seksu. Tu uzreiz trumpīs. Tagad, jā. Nu, pēc nedēļas te iet gaistēs tā. Ko? Un tas bija viss. Nu, tu tā kā uzsācu, un tu sāc just, ka baigi rūvē. Tu domā, pa kuru brīdi? Par SVH, nu, labi, sākumā Nu, kā par visiem brīžiem īsti. Nē, nu, tas arī nav tik vienkārši, jo saproti, radio jau ir laba lieta pat pa sev. Ja naudas nav, tad tas radio nevajadzīgs. Tev vajag naudu. Kur rodas nauda? Nauda rodas no reklāmas pārdošanas. Reklāma, tā bija labākā reklāmas daļa ever, ko es esmu pārdot. Redzējusi. Kā pārdot reklāmu? Tas pirmajā gadā Anda Līnuša sēdēja kaut kādās izstādēs un nezinu, ko tu darīji. Nu, mēs tagad pārdosim reklāmu. Sūdi, nevis nepērk. Tu neko nevar izdarīt. Jums ir principā viens no pirmajiem, un tad? Pirmajiem radio un nepērk reklāmu. Jā, tāpēc, ka... Tā nav tā tīska, kā radio. Tas vispār vēl nav šeit, nav nekāds sakarts. Nu, ieliec sludinājumu. Un ko tu izdarīji? Vai tad man pilnīgi nejauši. Nu, viss dzīve jau sastāv no nejaušībām. Piezvanīja. Tur bija tā, ka Ainaram Mielovam piedāvāja, bet viņam tur nekas nelīmējās, ka tas viņam varētu interesēt. Piedāvāja kursus Vašingtonā. Amerikas balss par radio veidošanu. Tieši tā. Mielovam? Ne vairāk. Jā, Mielovs teica, man tad neicē, varbūt tu gribi aizbraukt. Es aizgāju uz Amerikas informācijas centru. Es attaisīju papīrus, vīzu un vispārējo. Man iedeva to grantu, saucamo, jā. Man tur visu apmaksāja, ieskaitot viesnīcu Waterhouse, kas tur slavenā. Tu aizpīsi uz Ameriku? Jā, tad es aizbraucu uz štatiem un divu nedēļu nosēdēju pagrabā pie instruktoriem. Kā taisīt komerciālo radio? Watergate, tā viesnīca saucās blakus, jā. Tā slavenā viesnīca, kur Niksoni, tur baņē, kad būtu škandāls. Nu, nav svarīgi. Burtiski blakus ir divu kvartālu tālāk, ir Amerikas balss. Un tur no Austrumēros bija savākt visādi šitādi tipāži, kā es un tam līdzīgi, kurus sasēdināja vienā telpā un stāstīja, kā tais rādio vispār. Kas tas tāds ir? Viss tas, ko būtībā mēs it kā gulbim bijām jau nopārdevuši, Būtībā nemaz nezinājām, ko mēs pārējām. Nu, tad klausos daudz, kas bija tas pats, ko mēs zinājām, it kā nojautām, vai kaut kādas informācijas jau mums bija tomēr. Bet tā galvenā lieta bija, kā pārdot reklāmu.
Viņi izstāstīja to modeli, kādā veidā to darīt. Un, un, bet pašā beigās tas instruktors, ja tas skolotājs varētu teikt, teica, viņš teica, nu šito jūs atcerieties, nu ņemot vērā to jūsu kopīgo pieredzi, kāda jums vispār ir, jūs jau to droši vien ieviest nevarēsiet, bet tam paies gadi, varbūt 3, 4, varbūt 5, un tā jūs sapratīsiet to sistēmu un Ja jūs viņu ieviesīsiet, atcerieties, ka es jums to sāstīju. Es sēdēju ļotenē mājā braucot, un saprotu, es viņu rītā ievietīšu. Nevis 3-5 gadi, ja? Un viss es viņu ieviesu. Un caga naudu nākt. Un aizgāja. Haumaļām. Aizgāja. Kas bija tas princips? Aizgāja elementārs princips, piedāvājums pieprasījums. Nu, respektīvi, tev ir radio reklāmas daudzums, ir nalga, kurā gan, nu, tagad sāksies jocīgs stāsts. Nu, viņš ir tā, ka tev ir... Katra reklāma ir inventāra viena sastāvdaļa, tā kā zieptrauciņš vienā kaut kādā. Nu, viena lieta, daudzas lietas. Bet tas daudzums ir ierobežots. Stundā tik, dienā vispār tik. Sagrupējot viņus pa daļām, tur uzsaisīt tā, ka tie tas piedāvājums pieprasījums tajā vietā, katra nākošā reklāma maksā dar, jo tu vēlāk pēc, jo viņa dargāk maksā. Nu, respektīvi... Sākas konkurence. Okay. Ja tas ir pieprasījums piedāvājums. Tas anglis saucās yield management, ja? Jeb ražas menedžments, nu un tā. Nu un es šo izmantojot pareizi, izstājot apstrādi un pareizi struktūrējot, kā cilvēki pārdod reklāmu, tad, kad tevi nopirkt lētāk, nav šai dārgāk, un tu nevar dabūt vairs par to pirmo cenu. Nu tā, tā tirgo biļetes lidmašīnās, nu. Jā, jā, tieši jā. Baigi viss aizrūlē. Un tas aizgāja, jā. Un, un, un tas, tā, tas viss nostrādāja, un, un tu varēji bezkaunīgi uzcelt, piemēram, pēdējā reklāma, Pūkstens 9 no rīta, jā, pārdot vienkārši, mēs pārdojam pa 110 eiro vienu 30 sekundžu rūlīti brīžiem. Nu, tas ir vispār neticam, 120 pat, jā, nu, tas bija gā... bet tas ir tajos gados. Tā kā... Cik tā bija darbinieku? Nu, es vai kā? Dažādi mainījās, lielākais daudzums laikam bija kāds 120. Un... Tik daudz? Jā, mums mēs vēl... Baigi daudz. Mēs atceros mūsu tusiņos, tur bija mēs... nenormāli daudz. Jā, es tagad redzu rādījumu, sēžu vienā izsabā 3-4 cilvēki. Kas tie par rādījumu? Nu, tas nekas nav. Mums bija šoferi 1-7. Bet tur klausies, tur bija galvenā lieta, ka katra reize, kad bija rādījumu SVH dzimšanas diena, jā, jā. Jūs jau, mēs jau, visi bija tie krutie, kas dzimšanas diena vienmēr svin... Tādā vietā, kas ir jauna, bet vēl nav atvērusies publikai. Jā, jā. Es atceros, ka vienreiz esot bijis Līva akvaparkā. Jā. Un tur bija tas moments, un tagad lūdzu pasaka, vai, tas ir, vai tā ir taisnība, ka tātad UFO ar Fredi bija tie, kas izmēģināja tās, tos waterslides. Varēja būt, jā. Un UFO... Iesprūd. Varētu būt. Iesprūd trumā. Jā, viņš iesprūd trumā. Un viņa no turienes izgriez, bet vispirms viņa vajadzēja atrakt. Nu, vai viņa izgriez, to es nezinu, bet es zinu, tur neviens skaidrā prātā nebija. Bet ne, tā nav leģendas. Mums jau, nē, nu mēs piegājām pie tā, saprot, tas, mēs pie tā radio piegājām kā pie dzīvesveida kaut kādā mērā. Nu, jo nu, kādā, pie kādā sakarā maskubālas. Jā. Ja, nu, padomā, pat tā prāt. Nu, tā normāli runājot. Normāli darbā, nafig. Jā, bet, jā. Nā, kolektīvs tais uzvedumu. Balstīt uz šito te operēti, nu, sikspārni, jā. Jā. UFO pārtais, Zeibuts pārtais oriģinālos tekstus, un mēs bliežam vaļā, vienmēr cakot, operēt vaļā ar jauniem tekstiem vienkārši, ar tērpiem, pašūtiem speciāli. Tas ir tāpēc, ka mums vienkārši... Korporatīvā saiknes nostika. Nē, nu, tas jau uz publiku bija. Apat uz Tur jau publiku bija pilna zāla. Bet Zeibuts arī palīdzēja UFO Viņš taisīja pilnīgi tekstu, abnormālus tekstus, abnormālus. Tas, ko viņš... Tagad romančiku uzrakstīja, tikko ja? Es tādu labu. Nu, viņš vispār ir, nu, viņš vispār, tā, nē, nu, tas atsevišķi stāsts, viņš bija unikāls. Jā. Bet man sāpe bija, jo mans mīļākais radio bija Amadeus. Nu, tu aiztaisīji... Kāpēc tas aiztaisīji? Kāpēc? Tu aiztaisīji? Nu, es aiztaisīju finansiālu apsarumu dēļ, jo Latvijas valsts radio tajā laikā bezkaunīgā kārtē atvēra konkurējuši tos jādien divas klasiskās mūzikas stācijas. Klasika, jā, jā, jā. Seši mēnešus pēc. Tāpēc, ka tagad, ka radio klasikai bija jubileja, es teicu, es jūs neapsveikšu, jo tā ir nodevības diena. Bet tā ir dzīvā konkurence, vienīgi ne, pagaidu, saka, valsts nav. Nē, pagaidu, nu, ir, jā, jā, bet tev ir iedot licenci uz šo, un tu tev licenci izmanto ar savu ar personisko naudu,
Un tad attaisās sabiedriskam rādio, valsts rādio tur, nauda, kur ir valsts nauda. Un nav, tu, nesnāgodīgi konkurence. Tu nav, un tu nevari. Jo tāpēc, ka tu vienā brīdī samdzu, vai es arī pusotru gadu vilku, protams. To, es visam... nav klausījos Amadeus, nevis radio klasika. Es arī, tas bija Tagad es klausījos radio klasika. Tev nav variantu, bet tev radio klasikā, tev nespēlē tīri formātu vairs sen. Tev spēlē arī džēzu. Jā. Un tev spēlē ebu kaut kādas tur dotās programmas, kuras varbūt tev nemaz tik ļoti neinteresē, bet tāpēc, ka viņas var dabūt. Man džēs patīk, tā kā es ne, džēs, jā, bet džēs, domāju, savu staciju. Džēs, nu, tā, jā, kā... Kāpēc nav, jo, protams, džēs nu, staciju? Nav auditorijas, nu, tu nesam. Nav Latvijā. Nu, Latvijā nav auditorijas vispār, nu. Tev jārēķinās, nu, nu tu nevar izdzīvot var viens, divi, varbūt, radio staciju. A, ko tu domā par radio SVH, kā viņš ir tagad? Es neko nedomāju. Nu, viņš, lai viņš ir, jā. Es neklausos. Nav, viņš ir topā. Es, klau, es neklausos radio faktiski, un man arī, nu... Bet tu arī procesā piepirki akcijas kaut kādā divainā veidā. Beigās tev jau bija jau pie 50, vai ne? Pirms tu aizgāji. Kad es, pie, kad es aizgāju? Jā. 97 vairāk man bija. 55, vairāk? 55, jā. 55 jau bija, tu jau bija jau... 2007, Monopols jau bija. Nu, pietika jau, jā. Nē, tas ir šūtens jautājums, kurā brīdī tu izēji. Vai tu izēji vienu gadu pirms krīzes, vai tu izēji pēc krīzes? Tu man, kā vienmēr, pamanies, izēji tīstāt. Es gāju pirms krīzes. Kam šobrīd pieder radios? Es nezinu, es taču nezinu. To neviens nezinu, saprot. Es domāju, ka es vienkārši nezinu. Man ir, nu, tā, kā, nu, zina, lietas pērkās un pārdod. Šodien ir citi pilnīgi laiki. Šipkevicam ir akcijas. Es nezinu. Arī to es nezinu, man, nē, mēs pat nesatiekamies. Tu laimīgi izgāji un visi mēs mājā. Ievai vēl bija jautājums par radio? Oi, es tomēr nevaru atturēties. Es daudzkārt, tīpaši saviem studentiem, stāstu par savu foršāko bosu, kuram bija visforšākā runa visos korporatīvņikos. Un runa bija vienmēr tāda. Nu, un es gribu, lai tu viņu oriģinālā vienreiz pasaki. Nu, tava slavenā runa. Nezinu. Dargie kolēģi, apsveicu visus, prēmijas tur. Nē, tā saucās Mankārī. Tā saucās Nelīšovs. Kas? Neatceries, tas vārds jau bija tāds. Nelīšovs. Nelī? Kāpēc? Nelīja bija grāmatvede. Jā. Bija... Nelīšovs. Nelīja bija, viņas šovs bija, ka tur bija naudiņas, prēmijas salikts. Aploksnītais un tik izdalīts. Nu, pasaka bet... vēlreiz, nu kā tu to teici? Nē, es nu, nē, ir pa lielu laiku atšķirību, vairs nav, nu tā, un tas bija Nelīšovs un viss dargi kolēģi, Nelīšovs. O, Nelīšovs, jā. Šitie šovi visvaršākie darbinīgi. Jā. Un tu saproti, tev tur nevajag runas, dārgie draugi, mēs esam piepildījuši un pārpildījuši plānu. Aizēji paņem savu aploksnī. Jā, un tas bija viss, tas bija tāds prieks. Nu, viss zināja, stāvēja rindā un tik. Jā, un uzreiz viss pie savām nodaļām. Jā. Pārējiem pie skarbākās nodaļas. Ah, nē. Cilvēks vienkārši dabūjis atkal brīvību, ticis vaļā no radio, īstā brīdī pārdevis. Visi mierīgi sēd baud dzīvi. Un iekļūst tā Nu, kas ar tevi nodīs? Kurā brīdī cik tev kāds pierunāja, vai tu pats spēji? Man faktiski pierunāja, jā. Nu, tā nebija tev, oh, davai, man... Nē, galīgi nē. Tas notrād, es vispār šausmās īstenībā. Un es biju jau piedzīvojis 1, 2, 3, 4, 5, 6 brīvības gadus. Uzrakstīju vadoni, uzrakstīju vieļu koncertu, uzrakstīju oratoriju. Tu rakstīju visu kaut ko darīju. Apbraukāju puspasauli. Ja es sāku stāstīt par to, cik tālēs es braucu, tad... Jūs esam mērķi daudz ceļojāt? Nedaru. Mēs ceļojam vismaz 6 gadā. Un tu kas ir tas tālākais punkts? Viss pasauli. Nav. No. Es vairs nevaru patikt. Ir superīga dzīve. Viss notiekās, jā. Bet vienalga... Un tev vajadzēja? Vienalga tā tas... Nē, tā tas gāja. Nu, nezinu. Un tad man jāsaka tā, un tad es saslimu. Reāli, fiziski. Smagi. Es domāju, saslim ar operu. Es arī tā domāju. Ā, reāli saslim. Reāli, jā. Un tur man nemaz īsti smiekli nāk. Es nesākušu tā, atstāstīt, kas un kā. Mm-hmm. Bet es principā aprēķināju, ka principā ir... Es principā sapratu, kad ir, nu, tā, nu... Jau kļiku redzams, kalakoļķiki jau? Redzams jau ir gals. Diezgan skaidrā.
Nu, lūk, un tad, un tajā brīdī, kad tu redzi jau to galu, gandrīz tā kā, nu, nē, nu, tā kā nav, tu visi tā kā izārsti, nu, tā kā operācijas, visi ir noticis un tā, jā. Un tad tiez un grenda vienā iekoja dienā. bet pirms tam pie manis bija nākuši dažādi pārstāvi runāt, ka, nu, zondēt, jā, un aicināt un tā, bet es biju pateicis, ka es ar to negribu nodrūkst. Tad es sēdēju vienu dienu, kad man bija šis zvans, un domāju tā, ka jautājums ir tāds, vai es šajā brīdī, nu, redzot savus ziepes potenciālās, kādas viņas varbūt var kaut ko vēl darīt vispār īstenībā, varbūt. Varbūt tu nolēmi, ja mirt, tad ar mūziku un opermūziku? Nu, es nereiķināju tādās kategorijās, bet es domāju tā, nu, varbūt, ka es varu kaut ko darīt, kas, jo, nu, nemateriāla apstākļa man lika domāt par tādu lietu. Viņš varēja mierīgi dzīvot silpo jau tālāk. Viņš varēja arī turpināt tāpatos, jā. Nu, es domāju, ka varbūt kaut ko, tā ir lieta, kas man ir tuva un saprotam. Un, nu jā, un es teicu, ka jā, nu, es tomēr gāju. Nu, un tu iegāji tur un attapies nesakārtotā Nē, nu, es zināju, vidē. Kur es kāpju iekšā. Nu, es zināju, Kas tur īsti bija salājis dēlī? Es zināju to, kas man sagaida, nu, ņemot vērā, iepriekšējos operācijas, kas tur ir notikušas teātrī, un tad attiecīgi kādi klani, kas kurā pusē. Kur tur bija tas lielākais ārprāts? Klani vai finanses? Nu, to, es jau teicu, go? Tas nav tik vienkārši. Vai viņa teica, nu, nevajag tev to? Nu, neviens, kurēja? Sieva tev, ko teica? Nē, viņa man nemaisījās iekšās. Jā. Viņa ne, teica, dari, kā gribi. Nē, tā viņa, nu, viņa labi zina, pa ko ir runa. Nē, nē, nu, ja es izlēms, tas, tad es iešu un gal, kaut tāds... ar galvu sienā. Nē, nu, tā, nu, man, bet es sapratu. Bet tas bija smags lēmums, teiksim, tas, tu ilgi šobies. Tas nepārāk ilgi. Jo ņemot vērā to bāzi, uz kuras es pieņēmu to lēmumu, ja, to, kad es nezinu, cik man ir, nu, kāds laiks un tā. Tad es domāju, ka varbūt, ka tas ir tas, ko man vajag tagad darīt. Varbūt, bet darīt. Tu nāc iekšā ar domu, ka, lai kāds laiks tev ir palicis, tu izdarīsi kaut ko labu. Nu, es mēģinātu kaut ko darīt tās lietas labā. Ja, tad kas bija tā šausmas, nu, kur tu tur attapies? Nu, tev ir jāsaprot, ka, nu, tu... Man, nu, viņš kā teatrāls ar relakstāžu šajā jautājumā varētu pastāstīt, ko nozīmē teātris. Nu, ko nozīmē opera teātris? Nu, ko nozīmē opera. Tas ir drusku cita industrija. Tas ir vairāk cilvēki, tas ir stāsts par sešām arotbiedrībām. Vienā teātrī sešas arotbiedrības, jā. Tas ir stāsts, ka tas tomēr, nu, tas nav tavs privāts uzņēmums kā radio. Tu nevar pilnīgi visu darīt, nu, nezinu kā tur. Ja tev ir kaut kāda, nu, nu, ir konteksts kaut kāds visām lietām. Un tev jāsaprot, ka ir bijis ļoti vērā ņemams priekštecis, kurš ir ar skandālu, ar nepatīkamām gājas. Un aiz viņa tāpat kā jebkurā vietā paliek cilvēki, kas ir bijuši lojāli vai arī, nu, tā vai savādā. Un saslaikt līgumi. Ko? Un dažādi saslēgti līgumi uz priekšu. Jā, nu, arī tas skaidrs, izplēķiņi sagatavoti un, nu, viss kaut kas tur ir. Nu, tas būtu mazākais, bet, nu, tas ir tās izdarāmas lietas, ko jārēķinās ir, ja? Un pirmā brīdī uzstādījums ir tāds, ka, ja tu tagad ieeji tajā vidē, tev jāsaprot, ka tu momentā nevar aptvert to lauku. Nereāli. Tā vienkārši, ja? Tas nav tā kā tikai tas ir tas, kas šajā teatrī strādā, bet tas ir visi ārzem mākslinieki, kuriem režisori izvēles, ko, kas, repertuāra plānošana un visas tās pārējās lietas. Un tev ir vajadzīgs kaut kāds laiks to aptvert, bet apakšā ir rokbedri. Drusku arī. Nu, diezgan. Ņemot vērā pēc tavā paziņojuma stājoties šajā amatā, ka... Režijas laiks operteātrī ir beidzies, tagad nāk mūzikas laiks, tas, kas operteātrī ir svarīgāk, diriģents svarīgāk. Momentā dabūji no Normunda Naumaņa ziedas tādas rakstas, ka maz neliekās, ka tu tuīt sajāsi modernu operu. Nu jā. Es momentā uzmanu. Atrāvies pēc tī paziņojuma. Nu jā, bet... Tagad mūzika ir galvenais, mūžīgās vērtības. Tieši tā. Un, bet tur jau var tas stāsts īstenībā ir, jo... Es, protams, respektēju daudzas dažādas lietas, kas varētu būt, bet, un kas man arī varbūt nav pieņemams, un varbūt pasaules operā tas tā ir, ja? bet es vienmēr skatos uz to, ka man kas ar vajag. Es kā cilvēks, kurš visu laiku domājis par to,
kādā veidā tomēr kaut kādā veidā savā gals kopā, lai tā māja nevis grimtu, nepārtraukti staigāt. Pēc tam man uzstādījums bija tāds, mīļie draugi, mums ir 1,5 miljonus mīnusā. Ejot iekšā darbā, man bija jāpasaka, ka es vairs naudu nenākšu prasīt. Man sēdē stāvēja uz tepiķi pie Dombrovska un man skaidrāk gašā pasaka tekstu, ka tev ir, nu, vecīt, mēs tev tagad to noseksim mīnus un vairāk nenāc. Nu, tālāk domā, Liepiņa. Un tu viņiem par šo akceptu, ka viņi tev nosēs mīnus, likvidēja pirmais uzreiz Saimas un valdības ložas, komercializē tā. Tieši tā? Ok, Džeki. Jā, tā kā. Tad mēs arī pelnam naudu un jūs jau vairs ne, jums vairs nav ložas. Tieši tā, kā savādāk. Nu, ne, tāpēc, ka tas, tas pieder pie, nu, saproti, situācijā, kurā es personīgi atradās tajā brīdī, lai cik tas arī jūtīgi neizklausītos, ņemot vairāk, kad es biju izkārpījies no savām slimībām, tad, respektīvi, es jau esmu sajūtis to smaciņu kādi tur galā, ja? Otrs man faktiski neko nevajag, kas man bija lielākais mans pluss, veči, man nevajag neko. Nu, man maksā, paldies! Divainā kārtā viņi maksāja katru gadu vien lielāku to algu, jo kad sakarā kaut kādu kapitāla sabiedrību, to koeficentu, bet beigās uzkāpa, nu, kaut kur, liekas, kad 6000 mēnesī bija kaut kas. Tad tev labi pensija beigās sanāk. 6200, nu, man pensija, nē, man pensija pirms tam jau nopelnīt, jā. A, pēc samaras, ja tev pieauga, kaut kas, jā, nu, es neskaitīju tur, nu, nā, nu, labi. Nu, bet klausies, Zigmār, tas, ko es kulāros dzirdēju, nu, tā kā Žagaru laikā opera bija starptautiski atzīta, atnāca Zigmārs, nolika viņu bišķiņi zemāk, finansiāli savilka saimnieciski visus galus, bet tā starptautiskā atzinība bišķi samazinājās. Jā, bet zinu, ka jā, no vienas puses jā, bet no otras puses nē. Kāpēc es nepiekrītu, es te pateikšu. Jā, mēs nevarējām dabūt vairāk klana ietvaros sakārtotos jautājumus, jā. Jo tāpēc, ka nu, es nepiedaru, paldies Dievam vai par nelaimi, ja, bet nu, piedaru, tā teikt, neatzītai kategorijai. Ne? Un, līdz ar to, kādā protams, jā, aizbraucot jā. Uz starptautiskām konferencēm, pirmais ir tests, un tad, kad tu saproti, ka tu neesi nu, tā kā testa, neesi izturējis. Kāpēc, lai nebūtu izturējis testu? Kā tu nesaproti? Tu aizbrauc uz starptautisko konferenci, par operas jautājumiem. Un apkārt ir dažādi cilvēki, kurus tu pagaidām nepazīst. Ko? Tu skaties tikai straņīgs? Nu, pagaidu, pa ko tu runā? Tu esi operas direktors. No. Citos gadījums intendants, un tas nu, citādāk arī džekvis. A kāpēc neizturi testu? Es neizturi testu, zināmā, teiksim, orientācijā. Ko? O, nē! Jā, nopietni. Nu, tam taču ir tik izšķiros nozīme operā. Mans draugs komponists Andris Ilcvans, kurš mēģināja iefiltrēties tur Amerikā, Hollywoodā un tā tālāk. Un viņam viss saka, yes, wonderful, fantastic. Bet nav. Bet tu neesi gejs un tu neesi ebrejs, jā. Līdz ar to tev variantu nav. Tāpēc es Kauperam reiz teicu pēc Vinnesta 2003. Gadā pa Eirovizijā, ka tev viss ir ok, izņemot vienu problēmu. Tev vajag apgraizīties un mainīt orientāciju. Nu, labi, es esmu apgraizījies, man tas neko nevajag. Un tā kā, tu pieņem toru, visas lietas un vēl esi zils. Un kā tev nekāda problēma nav? Nu, nevajag. Es neizturēju testu. Es neizturēju šo testu. Un man nespīd neviens, ne otrs. Tev tu ir nu, tu ir kā līdz cits. Es esmu sieviete, viņš vispār Nē, ir ārpus. Paga. Nevajag sievietēm, arī savu klānu ir. Jā, nu, tu jau nu zināt. Tu varētu pastāstīt par to tuvāk. No labi, bet nu, neizturēties līdz ar to ārzem tās kombinācijas kaut ko aizdarīt tā. Nav tik vienkārši. Vairs, nu, tev nav tā kā, nu tā kā jā, nu, bet nu... Neverās kaut kā zāle vaļā, kaut kas tur. Tu jau vadīji arī to kā savu biznesu. Teksim, bet, Žagars apzināt līdz mīnusos. Tas man cerībā, ka viņus bet tas jau kāds man... noseks, bet tu skaiti un tu saproti. Jā, man tas negāja cauri, bet mēs atradām citu variantu. Un sapcīt, mēs viņām baigi vinnējām. Un līdz ar to runāt par to, ka mums nebija ārzem saka, no darīšanas, jā, ir pilnīgi aplām. Jo mēs uztaisījām visu, mēs attaisījām operu Eiropu, kur bija normāli cilvēki, jā. Saptautiski viss video ieraksts, kas aizgāja, mums aizgāja viss vairāk skatītākais koncerts.
bija mūsu zvaigžņu koncerts no šejienes, kur mēs pārspējām visas Eiropas operas trīskārtīgi ar klausītājiem. Ja? Bet nu, tur bija arī superzvaigznes un talanti savākt. Bet ja? Nebija arī tā, ka tu realizēji to savu ideju, ka tu tā kā iznīcināji režiju. Es nē, kāpēc es lai mani nīcināju? Nē, nē, nu nē. Tas bija sākumā tāds tas bija vairāk paziņojums. Nu, vairāk uzstādījums. Koncepcija. Nu kā, bet kaut kā jāmaina apstākļi. Nu. Bet tu reāli jau, nu, nekas nē, bet reāli beidzās ar to, ka reāli beidzās ar to, ka aiziešanas punktā labākā izrāde, kas notika manā visā 6 gadu periodā, bija Karmelīta dialogu, kas vispār ir nepārspējama. Tas Pulenks, ja? Jā. Bet tas vispār dīvaini, kurā brīdī tev bija drosme šo iestudējumu uzņemties, jo, nu, blin, kaut kādas mūķenes, kaut kādas hernija maldas. Vecī, tas ir tik ģeniāls darbs, jā. Kad, es to saprotu, bet normālai publikai mūķeņu kaut kādas problēmas. To uzstādīja Franču Žeks, kurš, nu, to lietu riskodas līdz tai pakāpē, jā. Kad tu sēdi un, ja tu gribi atraudāt operas beigas, nu, tad tā ir tā vieta, kur tu... Bet tā bija arī finansiāli pie tautas Latvijā veiksmī. Nu, es tad tālāk jau bija tāds Covids, un es vairs nevaru zināt, kā tā izrāda tagad varētu funkcionēt. Bet tad, kad, nu, kad es viņu beidzās, viss bija kārtībā. Bet, nu, zini, ka tu pārdod pirmās 5 izrādes, 7 jau nav problēma. Ja? Tā bija tava ideja? Ja tā bija man. Tā tu izrodi tādu Pulenku, kur normāli opera teātri, nu, no kasas viedokļa neies. Nē, nu, mēs skatījāmies visādi un dažādas lietas. Saprot, uz tām lietām jau var pieiet. Jo, nu, tas ir, ja tev ir tikai viss, ko tu var darīt, ir 4-5 izrādes operā un 2-3 baleti. Ja? Nu, tev nav pārāk liels. Man, tas nav tā kā teātri, ka tu var 16 izrādes. 8 no, ar mazajām zālēm. O, nu, jā, bet nu, tu uztais mazā zālē tik un tik. Bet tāpēc arī mazā. Nu jā, bet nu, tā mazā zāle, tā bija jāparemontē. Nu es jau daudz ko izdarījām arī par to. Nu tā es nejūtos neapmierināts ar to darbu, kā tur bija. Un es arī domāju, ka tas tur ir tā bāze, uz ko tālāk var iet, bet nu tā opera ir opera. Tur ir cits stāsts. Bet tev, piemēram, neaizskar, nu tagad Egils Siliņš, piemēram, paziņo, nu, atšķībā no Zigmāra Liepiņa, kas orientējās tikai uz viedējiem spēkiem, mēs atkal izējam starptautisko, pieslēdam starptautisko spēku. Tā viņš nav teicis. Ir. Taisi notrādi, nē, taisi notrādi, viņi tur bija spiest orientēties uz viestējiem, jo Covid viņiem ielika tādu kāju, tā kā... Vēl no, pirms Covid, kad viņš stājās nē, samatā, nā, arī pirmie paziņojumi. Viņš jā, tā tagad, īpaši netēja, es tomēr neatceros, kas tā būtu teicis. Es citēju no intervijas. Ja? Man tā gan neiekrīt. Cik labi jau. Mēs arī nenoliekam novārtā vietā jau spēkus, bet mēs tomēr paplašinamies ar kolēģiem. Jā, nu, jā, nu, es varētu tikai novēlēt veiksmi, bet ņemot vērā to, ka ja mēs paskatītos, cik mums bija. Pirmkārt, mēs tomēr latviešu režisoriem šad un tad vismaz kaut kad iedeva kādu iespēju. Tas bija viens. Un tu, man otrs, liekas, devi vairāk nekā jebkurš. Jā, bet un otrs arī tas mēs ņemam starptautiskus tur, kur mēs varam atļauties. Un brīžiem tie bija labākie varianti. Bet nu, es negribētu to veļu mazgāt šajā tēmā. Nu, tā, vēl, vēl. Varējāt mēģināt šitās nepārnotās biešu rindas? Nē, nu, viņi ir baigā sitienā, kā jebkurš teātris. Tad nav labi guļošam nesit parasti. Kāpēc negribēju ilgāk palikt? Ja man ir 6 līgumas un cauri. Man bija 2 reizes pa 3 gadu un sveiki. Un tad es arī lasīju. Varēja būt ilgāk. Nē. Tu vienkārši negribēji. Nē, vairāk pietiek. Zini, kaut kāds robi. Vai tu jūti, ka Covid nāk un nafikši tie. Varētu arī teikt. Intuīcija tev nekad nav pieķerējis. Varbūt arī es esmu kaut kādu laikā izvācies ārā. Iespējams, ka arī tas tā ir. Varbūt, jā. Bet, nu, tā nebija, protams. Bet tā sagadījās kārtību reizi, otrreiz dzīvē, jā. Cik tev bija tur darbinieku tajā operā? 600. Un tāpēc pa 6 gadiem, principā, nav iespējams visus iepazīt. Nav. Nu, nevar. Es mēģinu. Kaut kāds cilvēks sēž. Es pūlējos, bet nesanāk. Kas viņi ir, jo man bija problēmas Dailē. Pa 9 gadiem 200 ar kapējām. Brīžiem domā, kas pa cilvēku? Katru dienu tu viņu redzi bufetē, bet tu nezini, ko viņš nodarbojas teātri. Nu, man jo, ir bijis. No 600 nu, vispār nav iespējams. Nu, man arī rādio tā bija vienreiz. Nē, radio labi, tur tev bija, cik teica, 120 netiktu galā. Nē, radio bija tā, kad, kurios bija tāds, ka bija tāds nakts DJs kaut kādā periodā. Tās vēlāk nebija, jo tāpēc, ka nakti turēja cilvēki, nebija jēga, bet bija tāds nakts, bet es nezināju viņu.
Bet bija aizliegts bibliotekā iet iekšā, nu, ņemt diskus kaut kādus tur. Tad, kad viņš kādreiz dīdžējs vāc uz spēlēm, un tad, respektīvi, nelika apakaļ, un tad tā biblioteka noplicinājās, un tur bija vispār strikta regulējuma. Gadā rītā, iespējams, arī pēc kādas laba pasākuma, es dodos uz rādio, un pateic bibliotekas durusaļā, viens tur rakājās, un viņa rakājas tāds, ko es vispār nekad mūžā redzēju. Ne? Un es jums saku, ko tu te meklē? Es te strādāju. Viņš te gadiem strādā. Es pa nakti strādāju. Dievs užēlējus, es nekad mūžā, no 12 līdz 6 naktī, es nekad mūžā neesmu atradies šajā radiostacijā. Nekad. Uh-huh. Man tur nav ko darīt. Bet tevi gandarījums par to, ko tu izdarīji operā. Jā, man ir bišķiņ žēl, ka, protams, nav šis tas turpinājis, bet arī tagad viņi pārdo tās izrādes, kuras mēs esam ierakstījuši. Nu tagad, nu pat tās bija Carmen, kas gāja ārā, ko, nu es nezinu, cik tur cilvēki mums skatās. Man jau nav pieņemams šis televīzijas variants. Es vairāk tās izrādes uzskatu par dokumentu laikam kaut kādam un kvalitātei, kas iespējams tajā brīdī bijis, ja? Jo Carmen taisīja franču režisoru, kas man vispār francūši patīk īstenībā. Es tā nejaušu kuram nepatīk. Es kaut kā jau paskatījos, es kaut kā konstatēju, ka muzikā tieši un režijā tieši tie francūži man ir, nu nav jau viņi daudz, bet nu cik viņi tur bija, man ir devuši to foršāko sajūtu. Nu Carmen bija vienkārši brīnišķīgi uztaisīta. Tā par kuru raka, ka tur kaut kāds Nā, viņi ir salēti kopā, no hip-hop kopā. Jā, jā, jā. Tas bija. Nu, tas arī tāds baigās kritikas. Tas, jā, bet tas, bet Opera Eiropa viņi paņēma sev savā repertuārā spēlē starptautiski. Tur jau ir tas starptautiskais štēma. Tā ir mana bērna mīļākā opera šobrīd. Jā. Tas bija tāciest. Nu, tur bija baigi, interesanti visās, jā, visiem grafitī un visām štām. Es neesmu pārāk liels piekritējs. Un muzikā hip-hops nebūtu mana izvēle, teiksim, pirmā nekādā gadījumā, bet tur ir, nu, tur ir kaut kāds tur ir kaut kāds inovatīvs. Jā, bet viņš bija aizkustinošs uztaisīts, un viņš bija nu, konkrēti, nu pat par karmelītiem es vispār nerunāju. Tas bija, nu, vienkārši lielisks darbs, ja. Bet nu kadrai lietai savs laiks un vieta. Bet gandarījums tev palika par to, ko Man, jā, es esmu apmierināts. Es aizgāju priecīgi prāt no tur. A tagad tu seko līdzi, kas notiek? Nu tagad nav kam sekot. Nē, bet tagad tu aizgāji vēl bija. Nē, tad vēl, viņi, dzirdu, tad vēl viņi vēl muļājās. Un kuāros dzirdi diezgan šausmu stāstus. Nu to vienmēr dzirdi visos kontekstā. Nu, bet... Kāda bija kārtība pie Liepiņa, un tagad ir pilnīgs vājprāt. Bet zin kā tas ir. Cilvēki jūka prātā, un bet, tur bet, ir zin kā ir. Un iet prom. Es esmu tāds, jā, es zinu to visu, bet es esmu no tiem cilvēkiem, kurš nu, negrib spļaut tajā akā, no kuras tu kādreiz dzers, tas būtu viens. Ok, korekt. Un otra pozīcija būtu būtībā tāda, ka tas neko nemaina īstenībā. Jā? Nu, cilvēki nāk, mainās, un trešā Viet, pozīcija būtu tāda, ka es pēc būtības esmu maigās diktatūras piekritējis. Nu, respektīvi, maigās. Vajag būt diktatūru. Akcentos vārdu maigās. Jā, diktatūra ir vajadzīga kaut kāda kārtība. Bet viņi var taisīt tā. Es ierīkoju, protams, saka balles, kas jau man patīk. Jā, bija arī operas darbinieku balle, tāds līdz tam nekad nebija. Un tad es jau sakot, lai varētu šai ballē piedot zināmā summa, es atkārtoju vienu gājienu, ko es arī radio sekā laikā izdarīju. Ja tu atceries, varbūt tu tur bija klāt, varbūt arī nebija, ne Eirovīzija bija tāds pasākums. Es nebiju klāt, bet es zinu, ka bija. Jā, un Eirovīzijā bija, un respektīvi es biju atvedis Sjustroming. Sjustromings ir tā nabaga zviedri, raka zemē pūdē to siļķi un šausmīgi smirdīgi gaidu, kas ir aizliegt dienvidu Zviedrijā vispār lietot. Un transportā, ja tu vedi viņa lidmašīnā, tad tev ir jānorāt, ka tas sūdstrīk. Jādeklarē. Un jāiet, nezinu, cik tur jāsim pakās, jo tas viņš šausmīgi smird. Viņa, nu, viņa smirda nežurnā, bet viņa smirda tā smak ir, bet tā garša nemaz nav tik slikta īstenībā. Nu, galvenais tur ir tā struktūra, tas ir kā mīkst miesis ar mazām asakām. Jā, tu pazīmi, pa ko runa. Mēs viņu piedāvājam mūsu tiem tur toreiz, radio tajā laikā, piedāvājam, ka mēs teicam, ka publika ir pa velti. Jo mēs runājam ar to Rīgas toreiz kinoteātri, to vadītāju, ka viņiem būs remonts, viņi teica, dariet, ko gribiet. Ja? Būs klāts galds ar divām lietām, kas toči neiet kopā.
Restīvi, siļķi no Zviedrijas karaļgalda un šampanietis no Rīgas šampanietis. Un siļķi ar šampanieti, nu, ja kaut kas ir, pa ko var nogalināt. Ja? Rīkviemā var, bet... Tad tas ir šis komplekts. Dzert, ēst siļķi un uzdzert šampanieti otrādi, ja? Ir pilnīgi neiedomājami. Un tie cilvēki izēda visu siļķi un arī izdzēra visu šampanieti. Un tad es operā pirmajā balē, tāds uzstrumīgi atvedu. Bet tad man bija vēl ķīniešu šnabs, kas ir ārkārtīgi interesants dzēriens, ko dzēra Mao Cedungs dzēra savā laikā, kas ir taisīts no sago. Sago ir tāds graudaugs, kurš tāda putraim, raņķis tāds. Rīs tie nav, sago. Bet tomēr Mao Cedungs ir ilgi nodzīvojis uz šī šnabu. Nē, tas šnabs maksā šausmīgi dārgi. Viņš maksā, es baidos, kad viena normāla noturēta pudele, viņš bišķiņ turams dzēriens ir. Viņš tā kā fermentējos kaut kādā veidā. Viņš maksā pārpa 100 eiro vismaz vienu pudeli, vairāk pat varbūt. Katrā ziņā man bija tā pudele ļoti maz glāzīt. Un tad visiem bija jānāk pie manas. Uz svēto vakarēdienu. Viņi dabūja gabaliņu siļķis un šito pretīgu šņabu. Pretīgu siļķi ar pretīgu šņabu. Nu, tad tā mēs tur komunicējām. Klau, vai tev izdevās īstenot dzīvē to slaveno teicienu tavējo, ka pret apkopēju jāizturas tāpat kā pret primadonu? Jā, es to visu laiku turpēdājām. Cenāts. Jā. Primadonas nešūmējās. Manas apkopējas vienmēr bija ļoti labā garstāvoklī, no operā nekad vai nebija. 60 gadu jubilēji tu pievērsies atkal pēkšņi klasiskajai mūzikai, uztaisīji viļoļu koncertu un solīji klavieru koncertu. Klavieru koncertu es vairāk neko nedzirdu. Tā arī nav parādījies. Klavieru koncerts man kaut kā visvar karājās tādā... Ilgstošajā, bet es uzrakstīju pagājušā gadā mesu. Tas ir pats man pašlaik, es faktiski uzrakstīju trīs darbus pagājušā gadā. Un, tā mesa ir atskaņot arī? Mesa būs atskaņot tad, kad būs cilvēku zālē iespējā. Kad būs? Es noteikti un kategoriski. Bet pašam patīk? Nu, tas nav tā pareizes teikt, ko man patīk. Es rakstīju, viņa sauksies Mesa 2020. Bet klasiskā, jā? Tā ir pilnīgi simfoniskais orķestris, liels kors, divi solisti un ērģeles. Sanāk tā, ka tas ir veltījums briesmīgajam gadam? Jā. Nu, tas nav veltījums, tā ir lūkšana. Un tas ir būtībā cerības un ticības apliecinājums kaut kādā. Tā ir tīrā liturģija. Tev ir cerība un ticība par to, ka mūzika un māksla vēl dzīvos? Arī ar to kristietību tev ir, man tu ir esi diezgan iekšā tajā visā. Man ir pilnīgi viss kārtībā. Tu tici, ka šitam visām senebrei pasakām tu tā kā albētiski tici? Es tev īsti nevaru piekrist par senebrejiem, bet varbūt arī var piekrist, bet man viss man dzīve, kā tu līdz šim noklausījies, apliecina, ka bez... Kādas klātbūtnes, nekas te nebūtu. Kā tur kaut kas? Nesam... Vienmēr esi ticējis, vai tas ir pēdējos gados? Es esmu nācis no ģimenes, kas īstenībā ir bijusi vienu paudzes pirms manis reliģijos, bet ne luterāņi, bet baptisti. Un man māte bija atkritēja, viņa kategoriski ateista un arī tēvs ne. Un tā kā mums nebija mājās nekādas. Un pēkšņi dēliņš skaties aiziet neceļos. Varbūt es neceļos. Jo kaut kādā brīdī, jo tāpēc, kad ir, tāds, mans vecais tēvs ir bijis diezgan ortodoksāls baptists. Tā parasti nesaka, bet es varētu teikt. Tā kā no vecā tēvu, tu domā? Jā, viņš bija tāds stingras līnijas piekritējis. Smagas, smagās un netās labākās. Es nedomāju, ka tas ir pareizs. Tas nav tas, kā es tā... Bet tu ir baznīcā? Es eju, jā, bet es nevaru teikt, ka es esmu šausmīgi daudz praktizējošs luterāns, teiksim, jā, bet es tomēr sakoju te lieta līdzi, bet tā apziņa un nepieciešamība jau nerodās ne no zilga gaisa, te viņi rodās. Tu raksti, tu tāpat kā lāčplēs. Tu raksti, kāpēc tu to raksti, kas ir mesa? Mesa ir... Tā ir kaut kāda saruna ar augstākiem spēkiem. Mesa ir liturģijas sastāvdaļa. Es sastāvu no... piecām pamat lietām. Kyrie eleison, glorija, sanctus,
Credo un Agnus Dei. Tas ir pēc Mocarta rekviem izklausās. Ne, nu, kāpēc pēc Mocarta? No, rekviemā ir viena daļa atsevišķa, jo rekviems ir sērumais. Parastā mesa ir vienkārši lūkšana. Tas, tā, tas ir liturģijas sastāvdaļa. Kas notiek šajā situācijā? Nu, tas nav tā, ka es to tā vienkārši tā izdomāju. Tā. Bet tur teksts ir normāli, viņš ir bībeli, ka tur... Normāli mesā teksts ir latīniski. Nu, atskaitot to, ka Kiri Eleison ir sengrieķi teksts. Ja? Bet, nu, tas nav svarīgi šī brīdī. Bet tam pašam ir apakšā latviskais variants. Un Kona izrādās, ka neviens līdz šim brīdim latviski pilnu mesu nav neviens uzrakstījis. Nopietni? Jā. Atradi nišu. Nē, es pildītu. Normāls komercis direktors. Atkal, viņš visu laiku atrod nišu, tas ir ārprāt. Lūk, lūk, vienalga komercis pasākums. Bet ne jau tāpēc, kad es meklēju nišu. Tu vienkārši pēkšņi saproti, ka neviens bāds veči. To es uzzināju viņu vēlāk. Es vienkārši sapratu, ka man ir jāraksta. Es sapratu, nu kā, nu tu sēdi savā covidā. Nolāpītajā, un saprot, ka nu, pasaulē ir sūdo. Nu, mēs esam visi sūdos, faktiski. Nu, tā kopējā atmosfēra un sajūta, visi, jā, visi un tu saprot, iekšā. Jā, un tu saprot, ka vienīgais, kas tev atliek, tev būtībā faktiski pāri ir palikusi tikai lūkšana. Jo tev nekā nav. Nu, labi, ne, jau, es nerunēju pa naudu, pa materiālām lietām, vai tu esi paēdis vai nepaēdis. Tas nav svarīgi. Svarīgi ir jautājums tavā šajā pasaules līmenī. Nu, kaut kas nav. Un kā no tā var tikt ārā? Nekā. Un tad tev kas atliek darīt? Nu, kad, nu, kur, tu, kur tu var meklēt? Tu rakstot tāda veida muziķi, ka arī tev ir sajūta kaut kā atties. Viņš tev ved, un... tev ved, baigi ved. Nonāca kaut kādā kosmosā pilnīgi? Nu, pilnīgā. Jā, un tālāk viss atkal šķirās. Ir, es nekad neesmu rakstījis darbus pasūtījumu. Ne, es esmu vienreiz rakstījis, bet īstenībā neesmu nerakstījis. Sarkanais mežs. Dziesmu pasūtīju. Jā, nu, tas jā, nu, tas ir viens gadījums varbūt, un nē, nē, nu, tā jau es nevaru teikt, bet, nu, tā pa lielam, ja, es tomēr, nu, neraku, nu, tas, nu, sarkam, ir mīlestības darbs īstenībā. Bet priekšmēr. Klavie koncertu nedrakstīja? Nu, tas viņš kaut kā citādāk. Viņš tev ir iesākts, jā? Nu, viņš kaut kur tur mētājās. Jo, bet, tu, tas tā kā nav... baigi gribēji, jo tu pats būdams tomēr bet, zini, jā, bet, nu, tā kā jā, bet tā kā nē, tā kā jautājums, nu, saprotu, visam jānonāk, bet es nonāku līdz kaut kā cita, man šitas paņēma savu vietu. Un tā kā tu pie viņas nonācis un kad tu saproti, ka tas ir tas, un tad tu sāc just, ka tev tā lieta, tad, protams, ka nav tā, kad es rakstu, nu, kā, tu tā nerakst mesu vienkārši, rakstīt mesu. Nu, tas kā tev vienāk prātā? Ei, gar jūras krastu, tev vai kam mēs uzrakstam? Nu, tad acīm redzot kaut kāds impulss tev to dod. Bet tā problēma sākās, ka tu sāc pētīt un tu sēž, un tu visu laiku sev ļāva. Es izklausījos visu Mocartu, Bachu, arī Beethovenu, arī Schubertu. Viņiem visiem ir mesas. Katrs lielais komponists ir rakstījis reizes dzīvē mesu. Bet tas īsti nav Mocarts tavs lauciņš. Tā tas kā... ir, kā, ne, kāpēc? Pēc oratorijas, kas bija transcendentālā, tas ir mans lauciņš. Tas ir, vat, tieši tas ir mans lauciņš. Ja mans lauciņš ir vokā, vokāli instrumentāls līdz. Man vajag tekstu. Un jautājums ir, kā tu tulko šo būtībā ļoti minimālo tekstu, jo tur kopumā, teiksim, Kiri Eleison ir 8 minūtes, tevi tikai 4 vārdi. Kiri Eleison, Kristi Eleison, vai Jēzu, vai Kristu apžēlojies, vai... Nu, tas ir viss, kas tev ir. Un kredo ir garā daļa, kurā tev ir ticības apliecinājums, bet, nu, tur tev ir, teiksim, nu, tev ir, tur tas, nu, tur tas Penters ir diezgan sarežģīts. Un viņā ir savu iekšējā dramaturģija. Un Agnus Dei ir sevišķi liela dramaturģija, apmēram 8 vārdos. Bet viņš jāatšķir ir, viņš jāizvelk. Nu, Tur ir tāda... Vai es pareizi sapratu to visu, es pārtulkoju, nu, respektīvi šī astoņi. Nē, viņš ir astoņi vārdi, viņi viņš ir... Jā, viņš ir pārtulkojis, viņi ir... Bet viņi visi ir latviski. Viņi ir latviešu valodā, grāmatā, ir iekšā dziesmu grāmatā, viņi tev ir. Protams, jā. Tu viņus var paņemt un lasīt, kā tur daudz nav ko lasīt. Tas ir liturģiskā daļa dievkalpojumā, kur vienu to posmu cilvēku nosauc. Par nāvi domā, Zigmund? Ko? Par nāvi domā? Es saprotu, viņš jau padomāja. Es apdomāju, jau sen viss. Padomāja. Tā, kad tev bija tā slimība, tad īpaši aktualizējās tā sajūta. Nē, zinu, ka es sapratu, ka tā jau nebūs, ka es tā vienkārši padošos un tā miršu nost uzreiz, un tā jau nebūs tā. Bet tev ir ticība, ka būs pēc nāves kaut kas. Bet tu tā labi saproti, ka tev vispār, nu,
Šķočiks iet. Šķočiks iet, jā. Nu, tu un kas apmēram. Būs pēc tam? Tad es aizgriežu operu. Kā tu domā, kas ir aizkapa dzīve? Ā, par aizkapa dzīve? Jā. Man ir, man ir kaut kāds viedoklis. Tev ir ticība, ka viss turpināsies? Nē, tādā formā, kā mēs domājam, nē. Es domāju, manas pārliecība ir diezgan liela, kad, nu, es nezinu, kā jums ir ar saviem vecākiem bijis, bet man mamma nomira manās rokās. Riebīgā datumā, 17. jūnijā, tas nekas sliktāks. It kā nevar būt, nu, tā stulba. 17. jūnijas slikts datums? Nu, tas krievu cepuma konfekšu nosaukums atceries, kad arī bija fabrika 17. jūnijas. Un tas bija datums, kurā atbrīvoja mūs no, beidzot, no Latvijas valsts, kad arī savā laikā, ka 17. jūnijā ienāca iekšā krievu Latvijā. Nu, tad. Nu, tik un tā bēdīga diena. Sīkums, bet nu, nav svarīgi. Bet, nu, 17. jūnijas bija tāds datums. Un man mamma nomira 17. jūnijā. Un nomira, nu, es viņu jau pārdzīvojis pašlaik. Ja viņa bija jaunāka nekā es pašlaik. A tēvs? Un, tēvs nodzīvoja labi, 83. Un tā, viss labi. Bet, tā, kad viņa nomira, tad, ka viņa ir, pareizāk sakot, tad es turēju viņas rokas tā kaut kā, ja. Un tad es ļoti precīzi bija jūnijs, kā mēs saprotam, ir tāds forš mēnesis, ka ir silts ārā un loks bija vaļā, viņa bija Stradiņa slimnīcā. Vēl bija četri cilvēki tā istabā, gulēja citu. Un viņa klusmi ir nost un tā lai, nu, tu redzi to gara iziešana ārā. Un tad tu redzi to brīdi un tu domā, redz, cik labi, kad ir pieņems tā ticējums, kad jābūt logam vaļā, lai dvēseli var izlidot. Un tu redzi to mirkli, to sekundi, kurā viņi ir nomirst un atbrīvojās kaut kas. Tu tieši tajā brīdī esi klāt. Jā, un tu redzēji, ka kaut kas atbrīvojas. Jā. Un tad tu to sajūti, ka tas loks, paldies Dieviem, ir vaļā, kad ir viss, ka viņi var tikt ārā. Nu labi, tas beidzās. Un tālāk viņi ir morgā. Mēs viņu jāved uz kapliču projām ir, jā. Un man jāsaņem, un nu, tad viņi attais vaļā, tur bija kaut ko piegrimēts un kaut ko tur izdarīts, un tajā tur sakārtots un tā, lai būtu. Un es redzu viņu, un es domāju, man nemaz neviena dvēseles. Tas vispār nav tas, vai ne? Nav man vairs neviena emocionālā, ja tai brīdī, kad viņam ir, jā. Tas bija konkrēts cilvēks, man konkrēta saite, un viņi tad dvēseli kaut kur aizgāja. Un tad es viņu saņem to zārku ar to līķi. Un tur piesaists nav nekāds. Un tukšs, tur jā. Ir kartona gabals, tur ir plika miesa. Es skatījos uz savu tēvu un sapratu, tas vispār ne tu nav mans tēvs, tas vairs nav tur nekas. Nekā nav. Jā. Man cokārt bija interesanti, kad mamma piezvanīja, ka tēvs ir nomirs, nu viņš ilgstoši slimoja. Es nesu tieši neko, ja tu tā kā esi tam nobriedis, tad es domāju, jāielai šņābis. Nu tā kā jāiedzer, bet reāli sajūta līmenī nav nekā. Vienkārši nav nekā. Nu, sūdīgi, ja tu iedarši šņabī, un pēc tam tu bērēji stāv pie tā zārka. Tukša vieta. Nu, pēc tam jau vēl, tad ir tukša vieta. Tad viens cilvēks, kurš savāca kaut kādu informāciju, stāst par tēvu, un es uzzinu kaut ko tādu, ko es nemaz nezināju. Es neesmu viņam pajautājis, jo viņi kaut kādu to biogrāfiju. Un es tā kā pirmo reizi dzirdu, tā bija, kā? Labāk vēlāk nekā nu, bet tāda saita, man tāda saita, man bija citādāk tā saita, un īstenībā acīm redzot, man bija ļoti tūs tās, nu, saita sajūta, un tā sajūta, ka viņi ir, nu, ka viņi ir atdalījusies. Tāpēc līdz ar to es diezgan ticu tai dvēseles nemirstībai, ne jā, tai miesai. Mm-hmm. Bet tai dvēseles nemirstībai tici. Jā, es kaut kā tā domāju, un es esmu lasījis tāds ezoterisks grāmatas, var arī viņam ticēt, var neticēt, bet vajag interesanti grāmata bija, man liekas, viņi saucās dzīves ar nāvēm vai kaut kas tam līdzīgs. Ja? Viens amerikāņu hipnoterapeits, kurš 40 gadus ir strādājis ar dziļo zemapziņas hipnozi, ir pētījis šo jautājumu ar cilvēkiem, kuriem nu, ir kaut kādas, kuras hipnozes, tas dziļās hipnozes rezultātā kaut kādā veidā var izzināt kaut ko par viņu iepriekšējo būšanu. Tad tur nav nekad pa viesu. Bet ja tu arī netici, tu nevarētu mēs uzrakstīt. Kāpēc? Tehniski var uzrakstīt, ko tu gribi? Tur ir jātic.
Tev ir jāieliek savu visu garīgos spēkus, ja tu netici, tu nevar mēs uzrakstīt. Profesionāls var izdarīt, ja ko jautājums? Kam tu tici, kam tu tici, kam tu tici? Kad tad dvēseli kaut kur paliek, nu nevar mēs uzrakstīt, ja tu... Es ticu. Nu, es tāpēc varu uzrakstīt tikai tāpēc, ka tici. Ne, protams, cilvēks, kā es, ne, jā, kurš netici, es... viņš nevarētu nekad uzvēl tāpēc. Protams, ka nē, un nevajag arī to darīt. Ne, tas būtu muļķīgi, ka tu tad sākt rītā rakstīt mesu. Ne, jā, tu... Tas būtu no, kruti, ja es uzrakstīšu mesu. Jā, bet tas, bet tas viņš tev... Tur, man patīk tā doma, jautājums vispār par to, nu, kas notiek tālāk. Nu, labi, nu, tu tur esi pēc to DSLs to ceļojumu, ka tādi apkārt riņķī. Nu, Tas jau īsti ar kristīgo teoriju nesaiet kopā, ja? Jo tāpēc, ka būtībā jau tur tas stāsta viena daļa par to miesas augšāmcelšanos, tas ir fufels, tad jau sākās jautājums par to, ka tie zombiji un tā tālāk. A, kā tie kremētie, no kā tie ceļās augšā? Tieši mans jautājums, jo mans tēvs gribēja, lai viņi kremē, un es arhibiskapam, kas ir viņa skolnieks, prasīja, vai tur ir problēma. Kāpēc ir ar šitiem, ja? Nu, jā. Nu, nav tā. Saka? Nu, pagaidi, nu, paklausies, iedomājies, tādā gadījumā, ja tu to noliedz, kad par šo miesu, nu, ko darīt visiem tiem, kas lidmašīnas katastrofas gāja bojā? Nu, tieši ja, tā. Tiem, kas gāja noslīk ar kuģi un nekad neatrad viņas, ja? Nu, kas notiekās? Nu, kā, no viņiem tā? Tur kaut kāds ķirminītis kaut kāds nu, pūst? Nav, nē. Nu, tad es to saprotu tikai un vienīgi miesa sadalīšana no dvēseles un dvēseli šī te nemirstīgā lieta. Līdz zināmai robežai. Bet Zigmār, nu, pat mēs jūtīgās tēmās iegājām, tu tik jūtīgs. Pirms kaut kāda gada tu Facebookā vai kur ierakstīji, tu redzēji tirgu. Ka klaidonim tur paliek sudī, un tu nosauc sevi par gļēvu, jo tu neko tajā brīdī nevarēji izdarīt. Atceries tādu ierakstu? Jā, tā varētu būt. Un teica, tā, es biju gļēvs, jo es nevaru neko rīkoties, cilvēkam ir sūdīgi, un es neviņam iedodu ūdeni, neko es nepalīdzu. Un tu godīgi tā pateici, es biju gļēvs šai situācijai. Varētu tā būt, jā. Jā, bet tā kaut kas, jā. Tas neiet pilnīgi kopā ar tavu cinismu. Par šo. Bet tās jau ir dažādas lietas. Nu, tā ir viena, medaļas otrā puse. Viena lieta jau, nu, jā, tiešām tā, jā, tikai tu saki. Un tas jau, nu, nu, mēs jau varam, man nav problēmas izvērtēt sevi, bet es arī cits izvērtēju, jā. Es nedomāju, ka es esmu labākais cilvēks pasaulē, jā, nevienu sekundi. Brīži man liek, es gribētu varbūt arī tāds būt, bet es tāds neesmu. Bet pēc tam tas bet es pateikšu, bet man tā atbilde tāda varbūt uz to, ko tu saki, ja? Kad es mēģinu, kā jebkurš no mums, es mēģinu varbūt nu, kaut kad vai nu laboties, vai katrā ziņā sevi piedabūt pie tā, lai es būtu labāks, nekā es esmu īstenībā. Ja? Tu kā strādā ar sevi? Es ne tā kā īpaši strādāju, bet, es tā, bet ar gadiem. Es arvien vairāk pie tā piedomāju, pie tām lietām, ja? Jo tāpēc, ka tas vienalga, vai tas ir runa par kaut kādu pamestu suņu vai kaķi, vai, tur, vai par kaut kādām tādām tīri cilvēciskām lietām. Mēs jau baigi daudz reižu nu, distancējamies un liekam, mums, nu, okay, nu, tas tā notiek un pofiks, nu, lai tur ir tā. Ja? Bet ja tu tā vairāk iedziļinies tās lietas un tu saproti tās lietas, un ir jau baigi labi, ka tu tādā labklājībā pats un forši jau, nu, visi jau ir baigi labi. Es piemēram, ziedoju kaut kādas līdzekļas, ne jau daudz un kaut ko šad, un tad es nekad nerakstu savu vārdu klāt. Protams. Tāpēc, ka tā ir īstā ziedošana. Es nekad to nerakstu, jā, jo... Es stāstu, kā es tur... Jo man nepatīk... nu, tā jau arī teiks par cilvēku lūkšanām, piemēram. Jo būtībā jau, kas ir, vai baigi smaga te, nu tā, ja mēs ieietu, ja. Nu nevar, teiksim, piemēram, ja tu tagad rādi, es esmu ļoti kristīgi orientēts cilvēks, kurš ļoti grib visu, nu es gribu lūgties tā, lai viss redz, visi jūti redz. Es, kad es esmu tāds kristietis pa pilnu programmu. Cik ja? Redzētu tēma. Un man gribētos un gribās, un es arī mēģinu diskrēt, nu jau pa daudz es runāju īstenībā par to tēmu. Ja? Man gribās, ka tas to nevienam nav jāredz. Ja, tas, ja tu lūdzies, tad lai neviens nemanto. Ja tu ziedo, lai neviens tev nezina. Tu pats ar to dzīvo, un tā ir tā vērtība kaut kāda. Ja? Tā nav vērtība, ja ties visai pasaulē tad klārē, kad... Un es tagad saprotu, es pa pilnu programmu.
Tā ir lepnis par savu dēlu, kurš ir kļuvis diezgan starptautiski, nu, jau atzīts, diriģents Jānis Liepiņš. Katram, zini, kā tas ir, jā. Nu, kadreiz jau bērnu panākumu vairāk svarīgi nekā paši. Bet tev ir svarīgi, man ka pat, viņam tas, senāk, Džekam, viss viņš ir aizgājis. Es nevaru nolikt to, jā, es nevaru nolikt. Man ir svarīgi, ka viņš turpina šīs te dzimtes, sauksim to tā, jā, varbūt muzikantu, muziķa. Jo kādu. Meitas saprot ar mūziku, nu, paldies viena Dievam, bija turismu biznesā, Dievam, otru, nezinu. Paldies Dievam, viņi tikko piedzemdēja mums otro mazbērniņu un, no savas puses un mēnesīti apakaļ. Un mēs esam pa to... Tās turpina to visu un, un baigā viņš, līmenī. Un, viņš to darba, bet viņš arī apturēts kā jebkurš cits šajā laikā, jā, kā visi mākslinieki, viņš dzīvo savā tajā. Vai turismas vai mūzika šausmas, nu kā šitā. Bet tu viņam liki nodarboties mūziku vai viņš jau gēnos viņam? Ne, tur, viņš ir tieši tajā pašā schēmā, kur es laikam kaut kādā mērā. Vienā brīdī bišķi jāpiespiež otrā pašam patīk. Jā, un vienā jauka brīdī tas aizgāja pats pa savu ceļu, un mēs neesam pirksti. Es nekad neesmu... Nejaucies viņiem visu. Es nekad neesmu arī viņa īstenībā, lai gan viss varbūt varētu nodomāt, kad es viņas virzījis, bet īstenībā es viņu neesmu virzījis. Viņš ir virzījies pats. Atcerot, un... kādu kaut kādā intervijā atrakstījies no tā, ka viņš bija otrais diriģents kaut kādu gabalamā operāta, teicies, nē, nu viņi tur... Tāpēc, kad... Jau bija pirms tam plānā. Tieši tā. Jo es nevaru, nu, baigi stulvi jau tā situācija ir, nu, es ar tur nonāku tajā operā. Es jau viņam teicu, tu tur strādā, es agribu strādāt operā. Nu, mēs ākstījāmies, bet īstenībā, nu kā, nu kamērā viņš nonāca kā otrais diriģents 18 gados, ne jau tā, kad tēts varēja sirmajām iestāstīt, kad nu, viņš te būs. Tur bija sirmais, tad bija Rubičs. Sirmais bija pirmais, un jā, nā, nu, viņš Rubičs bija. Pavido bija. Rubičs bija, un Rubičs aizgāja prom, viņš paņēma Jāni. Jā. Bez tam, bet ļoti jaunos gados. 18. Ārprāt. Ne, 18 tad, gados tādu pasaules leveni kori. Jā, jā. Viņš ņēma, izgāja tam cauri, pēc tam tas hirmais aizgāja prom, un viņš palika to kori, cik 5 citos gadus. Nu. Jā, nu mēs tik daudz esam runājuši par ticīgām tēmām pēdējā laikā. Man jāsaka, nerunāt par ticību, bet viena lieta, ko es zinu, ka šī ir mūsu garākā saruna līdz šim. Es jau gribu pajautāt. Kad tas vecums saistās ar to, ka normāli veči... Man liekas, ka šeit krūti visi... Krūti veči jau... vienkārši sāk stādīt tomātus un gurķīšus savā dārziņā. O, tas jā. Ir vecums vecīt. Es par to arī esi domāju. Tā tev ir vispār vesels o, stāsts. Jā. Kā tu pēc esi sācis palikt par dārznieku. Man jau tagad dīkst nākošā raža. Ja tātad vienā, tagad jūs runāsiet par marinēšanu. Ja par marinēšanu mēs nerunāsim. Nē, bet... viņš tur eksperimentēja okay. dažādu šķirņu tomātiem. Viņam cik tev tur kādu 7 šķirņus dažādu tomātiņu un visu. Nevajag šito man uztaisīt. Tas ir vecums, ka gribas rakņāties dobītē. Tev tur ir taisnība, jā. Un to man uztaisīja sociālajā tīkla nolāpītie. Jo tas viss sākās tikai... Te, man, kaut ko pateicu, un pēc tam bija jātais. Nu, jā. Tāpēc, kad īstenībā tā bija kļūda. Ja? Ja, un tā kļūda notika vienkārši elementāra iemesla dēļ. Jo man čomen, kas man faktiski sačakrēja Amadeus, ir Gunda Vaivodi, ja? Kur arī audzēja tomātus. Jā, jā. Un, respektīvi, man vajadzēja pierādīt, ka es varu uzaudzēt. Jā, tam ir labāks tomātus uzaudzēt. Man vajadzēja pierādīt, ka es tomātu varu izspiest apmēram nedēļu ātrāk nekā viņa. Un mēs vienmēr kļūtas Facebookā, nu tur kaut kā. Un es to noķēju. Sāc mačoties pēc. Un tā, kurš ar ko mērās? Un tas panesās kaut kādā idiotiskā veidā. Nu, man ir štrunta, maza siltumīciņa. Un pilnīgi, nu, nekas. Un tā vēl Stinska klāt ar visām savām kamerām. Jo, kur tev ir lauku mājas? Man ir aiz rojas tur uz kolks pusi. Tur kaut kur tā, pie Rubiņa? Tā, arī. Pie tava drauga Rubiņa? Nu, ģipka, ģipka tā vieta savas. Oh, cik forši. Ko da? Cik forši, mums Kaltenē. Jā, un nu, tur aug tā māte. Ir šī puse, nu, bet otra puse, jā. Un kā tur tā māte padodas? Nu, es nezinu, ja tu viņus kurinā, tagad ar elektrību par šausmīgu nav, un tev viņi padodas. Ja tu nesildi, tad tev nekas nepadodas. Nu, beidzot, Zignār, vai tev vēl ir ambīcijas iet kaut kur politikā būt par kultūras ministru? Kultūras ministrs? Man piedāvāja. Nu? Vairāk negribu. Kategoriski nē. Pēdējais, ko man piedāvāja, nu patās. Es tā, ka jūtu to sabiedrisko mēdīju, tas komisija, tajā, nu... Tad ir neplus, un tad būs ceplus. Jā. Nu, tas ir sabiedrisko mēdīju uzraugs. Tu negribēji. Nu, tu vairāk vispār ja jūs, negribēji. Es viņam teicu, nu, es teicu, ja jūs gribētu ironizēt, nu, davai, nu, viņš... ja tu jūs gribētu ātru, man nav uzreiz, jā. Tas ir tas, ko man vajadzētu darīt. Jums, kas,
ar laiku negribētu vēl kultūras ministrs būt. Tu atkal savāk, tu visu to es negribētu, es negribētu, es gribu, visu, ko es gribu dzīvē šobrīd atlicis ir. Ja? Ir tomāti. Es, ne, es gribu uzrakstīt to, ko man es gribu rakstīt. Un vairāk neko citu. Jā. Es pagājušajā gadā uzrakstīju mesu. Kuru mēsals? Kas vēl nākošā gadā? Zirdēšanā? No šajā gadā varbūt arī. Ja. Es uzrakstīju sarkanā meža svītu. Pilnīgi visu, tas ir, jo tur jau ārpus šīs vienas dziesmas ir vēl čupa mūzikas. Ja. Un tā čupa mūzikas ir pietiekoši daudz, lai uztaisīt 20 minūšu svīti, jo tur ir 2 stundas, tas mazās mūzikas. Es uzrakstīju dziesmas svētkiem, noslēgumu koncertam pasūtīju to dziesmu tīrums ar Gricmaņa vārdiem arī. Un tad es domāju, ka es pašlaik neko nerakstu, jo grafomānija arī nav labākais, ko var darīt cilvēks. Nu, bet bet klavieru koncertu tu esi parādā publikai. Kā tu viņam esi pieķēries? Pasolīji un tev jau klavieru koncerts ir sāpe pēni nās. Baigais prieks, mēs tiešām esam ar tevi šajā sarunā laikam visus rekordus pārsnieguši, bet jā. Bija tik interesanti un man šķiet, ka mēs vēl varētu runāt un runāt. Gurīgi sakot, jā, tu saproti, tā ir tā traģēdija. No vienas puses šausmīgi izjūtu laiku, jā, man žēl visus tos, kas tam tagad būs jāglāzās. Un jā, bet mēs varam kalnē, sērijās, šito var rādīt sērijās. Paldies! Paldies, Ingmār! Es pat negaidīju, ka mums tik interesanti saruna izvērsīsies.